Varam sākt šo pasākumu. Mums ir 86 cilvēki. Jā, tūlīt būs 86 cilvēki. Esiet sveicināti zinātnieku brokstīs projektā dzīve ar COVID-19 rezultātos. Mani sauc Deriens Bārtuls, es esmu Rīgas Tradiņu universitātes žurnālistikas programmas trešā kursa students, un šodien būšu šī pasākuma moderators. Tā teikt, diemžēl esam šādā virtuālā formātā, žāl, ka nevaram būt dzīvē, tā būtu visam cita pieredze, bet es ceru, ka arī virtuālā formātā problēmas nebūs, un šis pasākums noritēs pēc iespējas labāk. Tātad šī projekta rezultātu sadaļa mums sastāvēs no trīs daļām, tad būs atklāšana, prezentācijas un diskusijas sadaļa, un tad es domāju, ka varam sākt ar atklāšanu. Jā, un kā pirmo atklāšanas sadaļā aicināšu Rīgas Tradiņu universitātes zinātņu prorektori Agritu Kielpu. Labrīt visiem. Ceru, ka visiem rokās ir kafijkrūzes un arī kāds pīrādziņš, kas varētu būt tā kā mūsu zinātņu brokastu. Tas pirms Covida formāts, tāpēc esam visi šeit neformālā gaisotnē. Man ir liels prieks, ka šodienas brokasts ir īpašas ar to, ka tiešām plašam cilvēku pulkam, nu pat jau redzu, ka ir 100 cilvēki mūsu brokastīs, ir iespēja iztaujāt mūsu pašu sociālo zinātņu pētniekus par to, ko mēs esam sapratuši, kāds materiāls mums ir rokās par mums pašiem, par sabiedrību, par to, kā mēs jūtamies šajā visā Covid situācijā, kā mēs ar to sadzīvojam. Liels aicinājums tiešām nekautrēties, uzdot jautājumus, kas jums interesē, un, protams, turpināt sarunu arī pēc šīm brokstīm. Visiem studējošiem un redzu pietiekoši lielu pulku, vismaz tādī mazajā ekrāna daļiņā, ko es redzu, ir daļa studējošo. Arī paturiet parātā, ka pētnieku komandai ir milzīgs resursu apjoms rokās, no kā jūs varat gūt idejas, iedvesmu un arī datus saviem turpmākajiem pētījumiem un darbiem. Paldies, lai mums labas brokastis un gardas kafijas! Jā, liels paldies! Jā, kā jau Agrita Kijopa pateica, esam diezgan kuplā pulkā, nu jau ir 104 cilvēki, 105 jau ir, cerams, ka būs vēl vairāk. Daži nedaudz kavējās, varbūt vēl nav paspējuši uztaisīt kafiju vai sagatavoties šim projektu rezultātu daļai. Bet tad iesim uz priekšu, turpināsim un tagad lūkšu izglītības un zinātnes ministrijas pārstāvi Dmitriju Stepānovu atklāt šo pasākumu. Vai Dmitrijs Stepānovs būtu šeit? Es ļoti ceru, ka nebūs tehniskas problēmas ar šo. Viņš ir pievienojies. Dmitrij, vai jūs mūs dzirdat? Jā, Dmitrij. Tā, Dmitrijs Stepānovs laikam vēl mūs nedzird, vai ir kaut kāda tehniska problēmas notikušas? Jā, dzird. Sveiki. Jā, sveiki, viss kārtībā. Jā, tātad Dmitrijs Panov lūkšu jūsu vārdu atklāšanu. Jā. Vai jums ir izslēgts mikrofons, diemžēl? Mikrofons, jā, tagad. Jā, labdien, drusku apmalsu, tāpēc, ka darba kārtībā vēl vakarā redzēju, ka man ir kāda otrā vai trešā vietas atvainojies. Jā, es vispirms gribēju pateikt lielu paldies par uzaicināšanu piedalīties šajā konferencē vai mini konferencē, kā jūs paši saucat, zinātnieku brokastu platformā.
Es savā sarunā negribētu daudz iedziļināties projektu rezultātus, par ko pētnieki noteikti ļoti labi informēs, un es ļoti lielu nepacietību gaidu šos te ziņojumus, bet es gribēju pieminēt trīs būtiskas lietas, kas savā starpā nav varbūt saistītas, bet varbūt arī ļoti saistītas ir gan par programmu kopumā, kas ir ļoti nozīmīgs projekts un jāsaka arī ļoti sekmīgs projekts, kas sniedz ļoti būtisku informāciju un zināšanas gan par attālināto darbu, attālinātām studijām, attālinātām mācībām, kas ir ļoti būtisks izvērtēt, tas arī tehnoloģiskās iespējas, protams, arī par darbu, ja tas ir attālināts un privātās darba vides nošķiršana ir ļoti būtisks jautājums šajā Covid laikā. Otrs, kas ir ļoti būtisks un liels izaicinājums un stūrakmens šai kopumā visai valsts pētījuma programmai Covid seku mazināšanai, ir visu iesaistīto pušu mobilizācija, gan valsts pārvalde, gan zinātnieki, gan eksperti un sabiedrība kopumā. Līdz ar to es kārtējo jau reizi un mudinu vēl vairāk, protams, arī komunicēt, skaidrot sabiedrībai projektu rezultātus un arī, protams, to darīt saprotamā un izmantojamā veidā. Un trešais jautājums, ko es gribēju pieteikt, neskatoties uz to, ka programma šīs projekts kopumā ir multidisciplinārs, bet es gribēju arī pieteikt sociālo zinātņu un humanitāro zinātņu ietekmi. Vakar piedalījos apvārsnes Eiropa atklāšanā ministru pasākumā, kurā piedalījās visas Eiropas Savienības un apvārsnes Eiropa asociēto valstis. Un tur arī Latvijas pozīcija bija, ko es paudu un ko mēs ievērosim un iekļausim mūsu turpmākajā rīcību politikā, ir saistīta ar to, ka digitālās transformācijas un zaļā kursa ieviešanai pavisam noteikti būs nepieciešama sociālo zinātņu un humanitāro zinātņu iesaist. Un kāpēc tas ir svarīgi? Tas ir līdzīgi, ka ar COVID-19 pandēmiju mēs saskaramies ar ļoti nozīmīgiem izaicinājumiem, kas skar ne tikai medicīnu un medicīniskus risinājumus, un arī inženiertehniskus risinājumus, lai COVID izplatību mazinātu, bet, protams, arī cilvēku psihoemocionālo stāvokli, cilvēku uzvedības maiņa, vairāku citu aspektu izmaiņas. Līdz ar to pētniekiem no šīm jomām ne tikai ir jāiesaistās vēl vairāk un jāietekmē kopumā zinātniskā darbība, bet arī mūsuprāt, un šīs projekts ir labs tam paraugs, kā humanitārās sociālo zinātņu pētnieki var sniegt arī savu ieguldījumu horizontāli, katrā arī ar STEM un inženieru tehniskām un datoru informāciju tehnoloģijām saistītām jomām. Paldies, un es novēlu sekmīgu konferenci, un, kā jau es teicu, ar nepacietību gaidu zinātnieku ziņas par padarīto. Paldies. Liels paldies, Stepanam kungam. Kā nākamo lūkšu Latvijas zinātnes padomes pārstāvi Ingmāru Kreišmani. Labdien! Man arī ir prieks piedalīties šajās zinātnieku brokastīs, kas ir ļoti, man liekas, labs formāts, lai dalītos zināšanās. Un man arī ir liels prieks, ka tieši šis projekts ir nolēmis dalīties zināšanās, jo šis patiešām tematiski ļoti daudzveidīgs un ļoti, ļoti milzīgs projekts. Un ņemot vērā, ka Latvijas zinātnes padome nodrošināja šo zinātnisko progresu izvērtējumu par projekta mērķu sasniegšanu un
zinātnisko darbību, tas varētu no ekspertu, mūsu ārvalstu ekspertu skatu punktu iezīmēt īsi atsauksmes par šo projektu. Un eksperti visvairāk uzsvēra tieši to, ka šis projekts ir spējis nodrošināt šo ļoti ciešo saikni starp pētījumiem un tad pēc tam aiznesot pētījumos iegūtās zināšanas uz rīcību politikas ieteikumiem, kuru projektam ir ļoti daudz, un projektam ir arī ļoti daudz citu rezultātu, arī zinātnisko rezultātu, tāpat kā raksti starptautiskajos žurnālos, un arī ļoti svarīgi, ka pētnieki ir padomājuši par datu uzkrāšanu, tātad projekta beigās ir izveidotas datu kopas, un tā kā es saprotu, ka ir daudz studentu šajā pasākumā, tad tas noteikti ļoti svarīgi, jo šos te datus var arī pēc tam izmantot sekundārajā pētniecībā un, nu, būtībā attīstīties tālāk un attīstīt arī zinātni Latvijā tieši. Un eksperti arī atzinu, ka tā metodoloģija, kas tika pielietota pētījumos, patiešām potenciāli varētu būt tai varētu būt ietekme gan uz sabiedrības labklājību pandēmijas laikā un pēc tā, un arī ietekmēt sociālo pakalpojumu sektoru un izglītības digitalizāciju, un arī noteikti sabiedrības informēšanu un šo strateģisko komunikāciju, kas bija arī projekta mērķi, kas bija jāizpilda. Un es arī noteikti novēlu projektam līdz tā noslēgumam martā patiešām, izpildīt visus uzdevumus un sasniegt iecerētos savus rezultātus un arī tos veiksmīgi nokomunicēt gan sabiedrībai, gan arī no tiešajām mēģgrupām kā valdībai. Paldies! Liels paldies! Jā, tad, ka nākamo aicināšu valsts kancelējas pārstāvi Daigu Holmu. Labrīt visiem! Liels paldies par uzaicinājumu piedalīties šajās brokastīs. Es pēc kafijas gan aiziešu nedaudz vēlāk, bet es no tādas valsts pārvaldes un kancelējas perspektīvas gribu pateikt milzīgi paldies zinātniekiem kopumā, gan Latvijā, gan visām pasaulē, un arī tiem cilvēkiem, kas ir piedalījušies šajā projektā, jo nu, mums tā sadarbība izveidojās gan tādā pētniecības līmenī, gan arī tīri praktiskā sadarbībā, kur viena no lietām, protams, ir, ka zinātniskie pētījumi prasa vienmēr lielu un ilgu laiku, lai nonāktu pie secinājumiem, bet ir dažādi starposmi pētījumos, kur noteikti var tikt izmantoti valsts pārvaldes darbā, tīpaši tādā krīzē kā šī, jo nu, šī krīze visā pasaulē atnāca pilnīgi negaidīti. Mums bija krīzes plāns pandēmijai uz papīra, bet tad, kad reālā krīze iestājās un visi saprata, ka tā krīze ir ilglaicīga un tiek īstenota tik ļoti plaši, kur iesaistīta ir gandrīz visa valsts pārvalde ļoti lielā mērā, tad, protams, tas, kas ir uz papīra, bija jāpiemēro dzīvē ļoti reāli gan vadības līmenī, gan arī īstenojot dažādus pasākumus, kur zinātniekiem neapšābām vislielākā nozīme, man liekas, es nezinu nevienu krīzi, kur nu, visi lēmumi praktiski, ja mēs runājam par krīzes sākumu posmu, tie bija nu, kaut kādos secinājumos un tomēr zinātnē balstīti visus mehānismus, kā tika vadīta krīze, ja kā tika pieņemta lēmumi par ierobežojumiem, kādiem ierobežojumiem. Tas viss ir pateicoties arī zinātnē un sasniegumiem. Un tā otra lieta, ko es gribu teikt par sabiedrību. Par sabiedrību, mēs esam pētījuši sabiedrību, mēs zinām mūsu stiprās puses un vājās puses, taču atkal mums nebija nekāda zināšana par to, kā sabiedrība reaģē uz šādām krīzēm, kā sabiedrība runāt šādās krīzēs. Tagad jūs paši kā pētnieki esat secinājuši, ka bija krīzes pirmais posms un otrais posms. Ja? Pirmā posmā sabiedrības reakcijas bija pilnīgi citādas nekā tās ir šodien. Un līdz ar to valsts pārvaldē tādā arī politiku plānošanas līmenī, arī domāju tālāk uz priekšu, ir jādomā nu, par tiem instrumentiem, lai būtu vairāk gatavi tieši šādu krīžu vadībai un īstenošanai. Un tā pēdējā lieta, ko es gribu pateikt par sadarbību, arī turpmāk es augsti novērtēju to, ka mums šī sadarbība izveidojās jau pētījumu laikā.
Un es domāju, ka arī daudzās citās jomās šī sadarbība ir notikusi. Kaut vai viens populārais piemērs par siekalu testiem, kas uguna umpja projektā tika īstenots kūlīgā, kurš bija neatsverami, lai noteiktu infekcijas izplatību. Un tādu piemēru noteikti vēl ir daudz. Līdz ar to ir ļoti svarīgi, ka ir šī viens, kad ir kaut kāda sistēma, kā zināt, nāk pie valsts pārvaldes. Man liekas, mums par to jādomā, kā mēs to efektīvāk varam īstenot un darīt. Un otra lieta, ko es vienkārši gribētu iedrošināt, kas arī noticis šīs krīzes laikā, vienkārši pacelt telefonu un piezvanīt. Piezvanīt, sameklēt cilvēkus, ir idejas, un šis ir noticis gan no valsts pārvaldes puses, uzrunājot zinātniekus un pētniekus. Tas ir noticis arī otrā, zinātniekam un pētniekiem uzrunājot valsts pārvaldi. Un man liekas, ka nu, šāds modelis un sadarbība arī nākotnē var nest tādu ļoti lielu pievienoto vērtību dažādu valsts pārvaldes politiku īstenošanā un attīstībā. Paldies jums un veiksmīgi konferences dienu! Un liels paldies Holmes kundzei, un kā pēdējo, bet nemaz svarīgāko atklāšanas sadaļā aicināšu Labklājības ministrijas pārstāvi Sanitu Vasiļevu. Labdien visiem klātesošajiem! Paldies organizētājiem par Labklājības ministrijas uzaicināšanu piedalīties šī pasākuma atklāšanā. Un tas, ko es vēlos uzsvērt, ka līdztekus ārējiem faktoriem procesiem sociālās politikas veiksmes vai neveiksmes ir atkarīgas arī no pieņemtajiem lēmumiem par to, kā mēs sadalām publiskos resursus, kuras mērķi grupas un kādā veidā mēs atbalstam un kas ir prioritāri atbalstāmie pasākumi un jomas. Izšķiroši faktori atbalsta pasākumu plānošanā un ieviešanā tieši COVID-19 pandēmijas laikā bija vairāk rīcības ātrums un spēja elastīgi reaģēt uz situācijas attīstību. Šajā lēmuma pieņemšanas periodā mums nebija atvēlēts pietiekams laiks padziļinātu izvērtējumu veikšanai vai padziļinātām diskusijām, un tādēļ īpaši būtiski bija šie atbilstoši tehnoloģiskie un analītiskie risinājumi un arī datu pieejamība un kvalitāte. COVID-19 pandēmijas izplatība ietekmēja mūsu ikdienas dzīvi, ietekmēja mūsu darba ritmu, darba režīmu, dažādu pakalpojumu sniegšanas saņemšanas nosacījumus, visu iedzīvotāju nodarbinātības iespējas un ienākumu līmeni. Un faktiski, jebkurš Latvijas iedzīvotāju šajā periodā ir lielākā vai mazākā mērā saskārējies ar pandēmijas sakām un to mazināšanai noteiktajiem ierobežojumiem. Labklājības ministrijai, izstrādājot priekšlikumus par atbalsta pasākumiem un regulāri pārskatot un pilnveidojot šos atbalsta sniegšanas nosacījumus, mēs nevarējām balstīties uz iepriekšējo pieredzi vai standarta risinājumiem. Mums bija jāmeklē jauni veidi, kā sasniegt visas mērķa grupas, kā risināt šīs problēmas. Un faktiski dažbrīd tikai praktiska šo pasākumu ieviešana ļāva mums atklāt gan šī pasākuma vai atbalsta mehānisma nepilnības un ļāva gūt mācības par to, kā rīkoties nākotnē. Tādēļ arī valsts pētījuma programmas mērķu un rezultātu definēšanā mēs nebalstījāmies uz vispārīgām vai teorētiskām nostādnēm vai vēlmi saprast vienas mērķa grupas vai vienas konkrētas problēmas risinājuma mehānismus, bet šī reālā dzīve un reālās problēmas faktiski noteica to, kā vislabāk, teiksim, nepieciešamību saprast, kā vislabāk atbalstīt krīzē skartos cilvēkus, kāda veida atbalsts spēja mazināt ienākumu kritumu un dzīves līmeņa pasliktināšanos, kā saglabāt nodarbinātības iespējas un drošus un kvalitatīvus darba apstākļus, kā nodrošināt atbalstu aprūpes pienākumu veikšanā šajā smagajā laika periodā, un kā pandēmijas apstākļos transformēt pakalpojumu sniegšanas veidu un sadarbību ar pakalpojumu saņēmējiem. Un līdztekus tam rezultātu definēšanā mēs īpaši izcēlām šo īstermiņu un ilgtermiņu seku novērtējumu, kas, manuprāt, bija ļoti tālredzīgi, ņemot vērā, kādā veidā attīstās situācija. Un tas bija vajadzīgs, lai saprastu gan par to, kā strādā šie vienreizēji atbalsta pasākumi un īstermiņu atbalsta pasākumi, kā arī saprastu, kādi soļi ir veicami nākotnē, lai ieviestu patstāvīgus risinājumus šādu sociāli-ekonomisku satricinājumu gadījumos. Un tas, ko es vēlos uzsvērt, un kas varbūt ir svarīgs arī jaunajiem zinātniekiem nākotnē, kā politikas plānošanā un lēmumu pieņemšanā iesaistītajiem, gan arī sabiedrībai kopumā ir ļoti augstas gaidas gan par šīs valsts pētījuma programmas rezultātu pēc iespējas ātrāk izmantošanu rīcību politikas pilnveidošanā, gan par to, ka zinātnieki un arī šie pētījumi dod praktiskus risinājumus, praktiskus ieteikumus politikas plānotājiem
šo atbalsta mehānismu uzlabošanā. Un kā viens no veicinošajiem faktoriem noteikti ir jāņem pētnieku sadarbība ar pētījumu pasūtītājiem, un mūsu pieredze šīs valsts pētījumu programmas laikā parādīja to, ka politikas plānotāji iesaistīja jau sākotnējā pētījuma izstrādes stadijā, ir sekmējis to, ka šie pētījuma programmas mērķi un rezultāti tiek sasniegti, ka pētījuma rezultāti ir daudz augstākā kvalitātē un tie ir daudz izmantojamāki. Un tādēļ es īpaši gribu izmantot iespēju un pateikties Rīgas Stradiņu universitātes darba drošības un vidas veselības institūta pārstāvjiem par aktīvu sadarbību ar Labklājības ministriju visā šajā pētījuma īstenošanas periodā. Paldies jums par uzmanību un novēlu ražīgas un interesantas diskusijas visā turpmākajā dienas gaitā. Liels paldies, un tātad šo pasākumu varam nosaukt par atklātu. Nedaudz par tehniskajām lietām, tā kā mēs šodien esam tādā digitālā formātā, nevis klātienē, nedaudz par jautājumu sadaļu. Tātad pēc pirmajām trīs prezentācijām mums būs diskusijas sadaļa. Diskusijas sadaļā, tātad, ja kādam ir jautājums, mēs daram tā. Es domāju, ka visi apmēram pārzina Zoom platformu. Tātad ir vieta, kur ir iespējams pacelt virtuālo roku. Tātad, ja kādam ir jautājumi, mēs paceļam virtuālo roku, lai neradītu tādu hausu vai nesaprašanu vai paši nesajuktu visā šajā digitālajā burzmā, tā teikt. Tad paceļam roku, mēs uzreiz tātad pasākumā vadītājiem un organizatoriem redzēsim, Jā, tieši tā, kā šeit izdarīja Justīna Vīte, viņa pacēla roku, kur ir piemērs, es domāju, ka jūs visi redzat ekrāniņā. Tad paceļam roku, jums ir jautājums diskusijas sadaļā. Mēs izsaucam, uzdodam jautājumu, tad attiecīgi prezentētājs atbild uz to, un tālāk mēs darbojamies tieši šādā te veidā. Ja nevaram atrast rociņu vai kaut kas notiek, vai tehniskas problēmas, kad nevaram kaut ko nospiest vai kā. Mēs varam uzrakstīt čata sadaļā. Arī šādā veidā mēs varam uzdot jautājumus čata sadaļa tieši tā, kā šeit izdarīja Justīna Rīķi. Paldies! Uzdodam jautājumus un attiecīgi. Tātad es kā moderators nolasīšu šo jautājumu prezentētājiem un prezentētājs varēs atbildēt uz to. Tad nedaudz tādas tehniskas lietas par digitālo vidi, par digitālo projektu. Un jā, es domāju, ka tas arī no tehniskajām lietām būtu viss. Es ceru, ka es neko neesmu aizmirsis. Tātad jā, paceļam rokas ir jautājums. Ja ne, tad čata sadaļā. Un ceru, ka viss noritēs bez tehniskām problēmām un ka viss noritēs kā plānots. Labi, tad es domāju, mēs varam sākt ar pirmo prezentāciju, kā pirmā prezentētāja. Mums šodien būs Rīgas Stradiņu universitātes komunikācijas fakultātes pētniece Alise Tīfentāle. Labrīt! Priecājos par lielu auditorijas interesi un sev atvēlētajās minūtēs tātad ļoti sniegšu ļoti ātru, ļoti īsu pārskatu par projekta kopējo struktūru, gaitu un rezultātiem. Tātad projekta kopējais mērķis bija novērtēt, kā dažādi sabiedrības segmenti pārdzīvoja Covid krīzes pirmo vilni un sagatavot priekšlikumus turpmākās rīcības scenārijiem. Projekta īstenošanā piedalās 88 zinātnieki no piecām partneru institūcijām – Rīgas Stradiņu universitātes, Latvijas universitātes, Vidzemes augstskolas, Rēzeknes tehnoloģiju akadēmijas un Elektronikas un datorzinātņu institūta. Darbs tika organizēts sešās starpdisciplinārās un starp institūciju darba grupās, kuras tika organizētas tematiski, kā redzams, šajā slaidā. Šis ir sociālo zinātņu projekts, un tāpēc šo zinātnieku pētījumu galvenie datu avoti bija vispārējais un specializētas socioloģiskās aptaujas, fokusgrupu intervijas, padziļinātās ekspertu intervijas, sociāla antropoloģiski novērojumi, mediju satura analīze, valdības komunikācijas analīze, kā arī ziņu portālu komentāru un sociālo mediju satura analīze.
Projekta praktiskie rezultāti, rekomendācijas un rīcību politikas ieteikumi ir detalizēti izklāstīti 11 ziņojumos. Šo ziņojumu pilns teksts tiks publicēts projekta mājaslapā tātad, pēc projekta noslēguma martā. Un tātad pavisam īsi par šīm galvenajām tēmām un galvenajiem rezultātiem šo ziņojumu ietveros. Tātad, kā šeit varam redzēt, pirmo sešu ziņojumu pasūtītājs ir Labklājības ministrija, un to ietvaros ir sagatavots ziņojums par COVID pirmā viļņa ekonomisko un sociālo ietekmi uz dažādām sociāldemogrāfiskām grupām. Ir izstrādāti divi brīvi pieejami pētniecības rīki, kas ir īpaši svarīgi noderīgi studentiem, pedagogiem, mediju komunikācijas profesionāļiem. Tātad viens ir rīks Saeimas debašu satura analīzei, un otrs ir Latvijas politiķu Twitter ierakstu analīzes rīks. Tātad ir sagatavoti ieteikumi un vadlīnijas darba devējiem un darba ņēmējiem gan par drošu un produktīvu attālinātā darba veikšanu mājās, gan par drošas darba vidas veidošanu tajās darbvietās, kur nav iespējams strādāt no mājām. Ir sagatavoti ieteikumi par sociālās aizsardzības pasākumiem un sociālo pakalpojumu pieejamību krīzes apstākļos, kā arī ir sagatavots izvērtējums par pandēmijas emocionālo un psiholoģisko ietekmi uz ģimenēm. Septītā ziņojuma pasūtītājs ir Valsts kancelēja, un šī pētījuma ietvaros ir sagatavoti ieteikumi valdības komunikācijas uzlabošanai, ieteikumi par dažādu sabiedrības grupu informēšanas veidiem un kanāliem, par viltus ziņu un dezinformācijas draudu apzināšanu un kopumā sabiedrības mediju pratības veicināšanu, kā arī ir izstrādāts brīvi pieejams pētniecības rīks interneta ziņu portālu komentāru analīzei, interneta agresivitātes indeks, kas ir speciāli piemērots šobrīd COVID saistīto ziņu pētīšanai, un īpaši noderīgs studentiem, arī pedagogiem un, protams, mediju komunikācijas profesionāļiem. Un visbeidzot, četru ziņojumu pasūtītājs ir Izglītības un zinātnes ministrija, un šo ziņojumu ietvaros ir, piemēram, izstrādāts Latvijā izmantoto mācību, attālināto mācību platformu salīdzināšanas rīks, kas balstīts zinātniski definētos kritērijos, ir sagatavots vadlīnijas attālināto kursu veidošanai, balstoties uz to, kuri elementi nosaka šo kursu veiksmīgumu attiecībā pret skolēnu sniegumu vai popularitāti. Ir veikts pedagogu digitālo prasmju novērtējums un izstrādāt priekšlikumu šo prasmju pilnveidei. Ciešā saistībā ar ieteikumiem par lielāku mēroga strukturālām izmaiņām izglītības iestāžu, pašvaldību un valsts iestāžu līmenī, kas attiecas uz attālinātās izglītības elementu ieviešanu ikdienas praksē. Un ir izstrādāti priekšlikumi izglītības plānotājiem un augstākās izglītības iestādēm par dažādu e-risinājumu izmantošanu augstākajā izglītībā. Un plašāk par šiem konkrētiem rezultātiem, rīcību politikas ieteikumiem un rekomendācijām jūs uzzināsiet šodien, no šodienas referātiem. Taču arī vēlos uzsvērt, ka šodienas referāti atspoguļo tomēr tikai nelielu daļu no projekta ietvaros veiktajiem pētījumiem un šiem ieteikumiem, kas ir izstrādāti šī projekta ietvaros. Un šeit pavisam īsi noslēgumā. Daži skaitļi, neliela statistikas kopsavilkums par projektu. Ietvaros paveikto tātad šie ir 11 ziņojumi, kas ir sagatavoti, kuri satur visus projekta rezultātus. Ir sagatavotas un joprojām top 29 zinātniskās publikācijas recenzētos izdevumos. Un 15 konferenču referāti Latvijā un pasaulē, 3 brīvpieejas pētniecības rīki, kurus īsi pieminēju. Jau līdz šim ir notikuši 24 semināri, webināri, ir pieejami dažādi populāri zinātniski raksti un video dažādām mērķauditorijām, kas skaidro projekta rezultātus, un ir notikušas 28 intervijas ar projekta iesaistītajiem zinātniekiem Latvijas medijos. Un galvenais resurss, aicinu visus izmantot, galveno resursu plašākai informācijai par projektu, tā ir projekta mājaslapa, kur ir gan pieejamas visas intervijas ar zinātniekiem, dažādi video, konferenču, prezentāciju, ieraksti un tā tālāk. Protams, arī detalizēta informācija par projektu struktūru un īstenotājiem.
un arī būs pieejams visu ziņojumu pilns teksts. Tad tas ir tik tālu īsumā ievads par projektu. Liels paldies par uzmanību. Liels paldies jums. Jā, es aizmirstu pieminēt vienu nelielu tehnisku lietu. Tad tas vairāk tieši uz prezentētājiem attiecas. Ja kāds varbūt izplūst vai pāriet pāri laikam, vai kā, tad es kā moderators, tātad vai arī attiecīgi pasākuma vadītāja ar reakcijām parādīs šādu te simboliņu. Tad attiecīgi prezentētājs redzēs, ka viņš pāriet nedaudz pāri laikam. Ar šo prezentāciju viss bija kārtībā, es tikai tā saku, jo es aizmirstu to piebilst iepriekš. Jā, tad, ja parādās šāds simboliņš, tad redzam, ka laikam ir nedaudz pāri, jo mums vajadzētu iekļauties. Un tad, jā, attiecīgi prezentētājs arī varēs redzēt, vai viņš paspējas vai nepaspējas, vai vajag ātrāk vai lēnāk. Ja? Labi, liels paldies Alisei Tīfentālai. Un kā otru aicinu Rīgas Tradiņu universitātes Eiropas studiju fakultātes pētnieci Vinetu Klinbergu. Jā, labdien! Man liels prieks redzēt tik plašu auditoriju, prieks arī par mūsu zinātniekiem, kas šeit piedalās un varēs arī komentēt vēlāk diskusijā ar projektu saistītos jautājumus. Es, kā jau Alis minēja, pētījums ir ļoti daudz šautņains. Zinātnieki ir pētījuši Latvijas sabiedrības reakciju uz krīzi no dažādiem rakursiem – ekonomiskā, sociālā, psiholoģiskā, komunikatīvā. Šajā prezentācijā es iezīmēšu tādus dažus galvenos secinājumus par to, kā Latvijas sabiedrība izskatījās COVID-19 pirmā posma laikā. Detalizētāk secinājumi būs pieejami jau citu zinātnieku referātos un kā jau tika minēts arī mūsu mājas lapā. Tātad kopumā, ievadot šodienas diskusiju par Latvijas sabiedrību COVID krīzes pirmajā posmā, varētu teikt, ka uzticēšanās saslimšanas riska pašvērtējums un nogurums ir tādi kā atslēgas vārdi, kas ir cieši savstarpēji saistīti un skaidro Latvijas sabiedrības noskaņojumu laika posmā no mārta līdz pagājušā gada septembrim oktobrim. Šie rakstura lielumi ir cieši saistīti ar vērtējumu par COVID-19 laikā noteiktajiem ierobežojumiem un to ievērošanu. Pētījumā mēs novērojām, ka septembrī, kad notika mūsu socioloģiskās aptaujas, ka septembrī jau salīdzinot ar aprīli ir samazinājusies COVID-19 saslimšanas draudu uztvere. Respektīvi, pavasarī cilvēki bija vairāk satraukti par to, ka varētu saslimt paši vai tuvinieki. Savukārt, rudenī šī sajūta par saslimšanas risku jau bija mazinājusies. Tāpat mēs pētījumā konstatējām, ka rudenī bija mazinājusies arī uzticēšanās dažādiem informācijas avotiem. Lūdzu nākamo slaidu. Tātad, ja pavasarī mēs novērojām ļoti augstu uzticēšanos dažādiem informācijas avotiem, visvairāk mediķiem, 93% iedzīvotāji tiem uzticējās, taču arī valdībai, 70% iedzīvotāji uzticējās valdībai, dažādiem mēdījiem, tad septembrī uzticēšanās jau visiem informācijas avotiem, izņemot radiniekus, draugus un kolēģus, bija samazinājusies. Mediķiem tā joprojām bija augsta, 85%, taču valdībai uzticējās vairs tikai 51% iedzīvotāji, bet neuzticējās jau 44%. Jāsaka gan, ka šis uzticēšanās līmenis rudenī joprojām bija augstāks par to, kāds bija novērojams pirms pandēmijas. Savā pētījumā mēs konstatējām, ka ir saiknes starp saslimšanas riska vērtējumu, uzticēšanos informācijas avotiem un vēlmi ievērot ierobežojumus. Novērojām, ka tieši tie, kas nav pārāk satraukti par saslimšanas iespēju sev vai tuviniekiem, daudz mazākā vidēji uzticās arī dažādiem informācijas avotiem, un savukārt tie, kas ir mazāk satraukti, arī mazāk vērtēja valdības noteiktos ierobežojumus kā pareizes un nepieciešams. Šāds viedoklis izteiktāk dominēja arī vairākos sociāldemogrāfiskos segmentos,
mazāk kā vidēji kopumā ierobežojums, kā pareizes vērtēja vīrieši, jaunieši no 18 līdz 24 gadiem, kā arī iedzīvotāji vecuma grupā no 35 līdz 44 gadiem, iedzīvotāji ar pamatizglītību, privātajā sektorā strādājošie fiziska un individuāla darba veicēji, kā arī iedzīvotāji ar zemiem vai vidēji zemiem ienākumiem. Nākamo slaidu lūdzu. Tātad, mēs novērojām, ka teiksim, tie iedzīvotāji, kas neusticās valdībai, ka daudz vairāk ir tendēti arī ticēt maldinošai un nepatiesai informācijai, valdības un mediju sazvērnieciskai darbībai, mazāk tic zinātnieku secinājumiem, daudz mazākā iedzīvotāji kopumā uzticās arī jebkuram citam informācijas avotam, daudz vairāk ir zaudējuši interesi par ziņām, izvairās no tām, un daudz vairāk arī kā sabiedrība kopumā saka, ka neviens no faktoriem vidē veikalos uz ielas vai citur nav devis pietiekamu motivāciju Covid drošības pasākumu ievērošanai. Lai arī mums nav tādu precīzu datu projektā par to, kā situācija ir mainījusies gada beigās un šī gada sākumā, mūsu pieredze un novērojumi ļauj secināt, ka šis sabiedrības neapmierinātības un neizpratnes līmenis pieaug, palielinās nogurums, ziņu nogurums un nogurums no pandēmijas kopumā. Kā tendenci mēs varam minēt agresivitātes pieaugumu internetā komentāros par Covid saistītajām ziņām, kas izteikti ir novērojums tieši kopš pagājušā gada beigām. Tātad, līdz ar to kopumā varētu teikt, jā, ka tie, kas ir ieguvēji vai pat, teiksim, tā pārdzīvojuši krīzes pirmo posmu, salīdzinoši viegli un neskarti, tie joprojām uzticās valdībai, ievēro ierobežojumus, taču tie, kas nē un kas ir jutuši zaudējumus, gan finansiāls, gan psiholoģiskus, varētu būt, ka ir tie, kas ir zaudējuši uzticēšanos valdībai un iespējams arī tās noteiktajiem ierobežojumiem. Piemēram, mēs pētījumā konstatējām, ka viena no krīzē visvairāk cietušajiem ir nodarbinātie, ir īpaši individuāli uzņēmēji, strādnieki, fiziska darba veicēji, tāpat ļoti būtiski izmaiņas dzīvesveidā, nākamo slaidu lūdzu, izmaiņas dzīvesveidā un arī savos ienākumos ir jutušas ģimenes ar bērniem, īpašs sloks ir bijis sievietēm. Es šeit vairāk daudz neiedziļināšos dažādās sabiedrības grupās un segmentos, par to detalizētāk runās kolēģi turpmākajos referātos, taču jā, varu minēt to, ka krīze nav skārusi vienādi visas sabiedrības grupas. Lielākās izmaiņas dzīvesveidā un ienākumos ir piedzīvojuši nodarbinātie un ģimenes ar bērniem, ir īpaši sievietes. Vecākiem ir bijusi virkne stresainu situāciju, galvenie faktori saistīti ar skolu, bērnu attālināt mācīšanos un vajadzību viņiem palīdzēt. Tāpat stresu radīja pašu fiziskā un sociālā distancēšanās, kā arī finansiālas raizes. Ieņēmumu ienākums visvairāk ir skāris iedzīvotājus darbspējas vecumā, tostarp pašnodarbinātos. Senioru problēmas vairāk bija saistītas ar Covid radīto vientulības un izolācijas sajūtu, kas ir svarīgi, ka krīzes laikā ir būtiski mazinājusies iespēja saņemt sociālos pakalpojumus. Tas ir īpaši svarīgi senioriem un ģimenēm, kurās aug bērni ar īpašām vajadzībām. Tas savukārt arī radīs papildus slogu ģimenēm, kā rezultātā ir nepieciešami daudz mērķtiecīgāki un pielāgotāki aprūpes pakalpojumi. Nākamo slaidu lūdzu. Vēl pētījumā konstatējām, ka liela nozīme ir bijusi valdības piešķirtajiem pabalstiem, taču gan to saņemšana, gan arī piešķiršanas kārtība un taisnīgums Latvijas sabiedrībā tiek vērtēts pretrunīgi, ņemot vērā to, ka Latvijā kopumā pastāv zemes institucionālas uzticēšanās līmenis, kas, protams, krīzes laikā palielinājās, bet pamazām jūtam, ka slīd atpakaļ uz pirms krīzes situāciju, tad Latvijas sabiedrība joprojām ir gatava vairāk paļauties uz ģimenes locekļu un radinieku atbalstu. Būtiski, ka krīzes laikā tas, ko mēs novērojām, ka ir ļoti augsta vēlme palīdzēt citiem,
Cilvēki ir gatavi pašorganizēties brīvprātīgās kustībās un atbalstīt tos, kam veicas sliktāk attiecībā uz darbu un attālināto darbu un nodarbinātību. Sapratām, ka ir nepieciešams daudz lielāks darba devēja atbalsts darbiniekiem, gan strādājot attālināti, gan strādājot klātienē. Pandēmijas apstākļos. Un visbeidzot pieminēšu, jā, ka mums ir virkni secinājumi arī par skolotājiem, skolām, skolēniem. Skolotāji, kā jebkurš, nebija gatavi krīzē, nebija gatavi attālinātam mācību darbam, tāpēc mēs savos ziņojumos esam piedāvājuši virkni rekomendāciju par to, kā uzlabot mācīšanu un mācīšanos attālinātā vidē. Paldies, paldies un vēlu mums visiem šodien veiksmīgu un interesantu diskusiju. Jā, liels paldies. Un tad kā trešo pirms pirmās diskusijas sadaļas es vēlētos aicināt Rīgas Tradiņu universitātes komunikācijas fakultātes profesoru Sergeju Kruku. Jā, paldies. Labrīt. Ceru, ka prezentāciju jau redzat, un ķeršos tad uzreiz pie rezultātiem. Jau bija runa šeit par psihoemocionālo stāvokli, par to, kā daudzveidīga bija pieredze pandēmijas pirmajā vilnī, ko mēs septembrī esam noskaidrojuši, veicot nacionālo reprezentatīvo aptauju, 1000 cilvēku piedalījās šajā aptaujā. Un šeit mēs redzam, apvienojot kopā vairākus jautājumus, mēs piedāvājām, hipotētiski respondentiem izvēlēties atbildi, ko viņi ir darījuši pandēmijas laikā, kāda psiholoģiskie pārdzīvojumi pārtomas raisījusi šī pirmā ārkārtēja situācija. Un mēs redzam šeit piecas grupas. Šīs augšējās zaļā un zilā grupa ir daudz maz tuvi gan pēc saviem sociāldemogrāfiskiem rādītājiem, augstāka izglītība, speciālisti, rīdzinieki. Šie cilvēki izmantojuši savus iekšējos psiholoģiskos, arī sociāli-ekonomiskos resursus. Ar problēmām viņi bija sastapušies, nav tā, ka viņiem problēma nekāda nav bijis. Pandēmijas laikā problēmas ir bijušas, bet bija šīs gan zināšanas, gan psiholoģiskais spēks pārvarēt šīs problēmas. Tagad tā bija vismazāk problemātiskā grupa. Otrā, šeit tomēr to apvienot var oranžu un pelēko grupu, ir līdzīgas reakcijas bailes un nomāktība. Šeit ir pārstāvēts visas sociāldemogrāfiskās grupas, kas norāda uz to, ka tas ir drīzāk, ir svarīgākais ir personības, psiholoģiskas īpašības, kas lika pārdzīvot šādā veidā krīzi. Un šiem cilvēkiem, jā, kā jūs redzat, nosaukuši esam šos klāsturus bailes un nomāktība, bija lielas problēmas un runājot par komunikāciju, esam redzot tas dominējošais statistikas spiediens ar to, ka informācija par to, ka pasaulē viss slikti notiek, arvien vairāk ir apgrūtinājuši šo cilvēku pielāgošanos apstākļiem. Tā kā šī grupa nebija saulēcīgi konstatēta un valdības politikais pieļauju nebija koriģēta un arī mediju saturs, ko es jau nepieļauju, bet es jau zinu no nākamajiem slaidiem redzēsiet, nebija arī koriģēts. Un visproblemātiskā grupa īstenībā ir šī dzeltenā, un es domāju, ka tagad, kad mēs runājam par nepakļaušanos ierobežojumiem, par tā saucamo COVID disidentismu, šī grupa ir tas resurs, jo šie cilvēki nav piedzīvojuši lielas problēmas pirmajā vilnī, ne psiholoģiskās, ne ekonomiskās, un viņi vienkārši nesaprot, kas notiek. Šos cilvēkus raksturo arī zemes sabiedriskuma līmenis, viņiem ir maz cilvēku, ar kuriem varētu dalīties savā pieredze, uzzināt kaut ko no medijiem, tātad viņi uzzina šos briesmīgos stāstus ikdienā, pēc savas pieredzes viņi to neredz apstiprinājamies un arī draugu paziņu,
kuri varētu pastāstīt par šādām problēmām, viņiem nav bijis. Tā kā es pieļauju, ka viņi dzīvojuši virtuālajā realitātē, ko mēdī viņiem pasniedza, bet paši dzīvē viņi nav to izjūtuši. Un tā problēma ar komunikāciju ir tāda, ka mēs to redzējām pandēmiju ar valdības acīm, oficiālu avotu acīm, un tas, kas šai dzeltenai grupai bija nepieciešams, psiholoģiskā empātija, lai radītos šie konkrētie piemēri, tādu nav bijis. Studenti mums ir izpētījuši 90 dienu publikācijas interneta medijos sarakstu redzat, un pēc tematikas redzat dominē tiešām situācijas konstatācija, pandēmijas statistika, uzvedības ierobežojumi no 1800 rakstiem 90 dienās, nu šāda aina rodās. Un tas, kas attiecās Vīneta iepriekšējā prezentācija arī pateikusi par tām atsevišķām grupām, kam bija īpatnējā pieredze. Mēs to nevarējam uzzināt, jo šādas tematikas izglītība, mazais vidējais bizness, ir šīs, šie temati bija ārkārtīgi maz pārstāvēti. Tā ka tur, kur mēs pārdzīvojām šos izaicinājumus, kur mums vajadzēja, palīdzība varbūt padomas no ārpuses, par to mediji nav rakstījuši. Un vaina šeit ir tāda, ka bombardēja ar vēstījumiem oficiāli avoti, redzat, viņi ir pārsvarā dominējuši un tā saucamo vienkāršo cilvēku NVO pārstāvi darītā ar to mēs saprotam cilvēkus, kuri paši dalās ar savu pieredzi. Vai tā ir pozitīvā vai negatīva, šādu ir bijis 3% visā izlasē. Tad, protams, tās secinājums ir, kā pirmo vilni mēs redzējām valdības acīm, nevis sabiedrības acīm, un tās reizēm mēs, statistika mums iedala 5 grupas, reizēm 3 grupas ar dažādu pieredzi. Šīs atšķirīgas pieredzes nebija publicētas medijos, nekļuva sabiedrības viedoklis, respektīvi nekļuva par mediju dienas kārtības jautājumu un arī es pieļauju, ka par politikas dienas kārtībā tas nav nokļuvis. Otrajā vilnī nekas nav mainījies īstenībā. Studenti mums ir paanalizējuši gan tikai divus medijus, Delfi un LSM šajā periodā, oktobris, novembris, decembris, arī 90 dienas. Un tā esmu izvēlējis informāciju pirmajām vilnīm par šiem diviem medijiem, arī salīdzinošie dati ir. Viņi diezgan stipri atšķirās, tas varētu būt saistīts ar atšķirīgām izlasēm. Bet tendence, redzat, nenorāda uz to, ka vienkāršo informācijas avotu ierindas cilvēku skaits proporcijas palielinātos. Tāpēc nav jābrīnās par to, ka uzticēšanās medijiem ir stipri kritusies, salīdzinot ar 19. Gada oktobra aptāvu, redzat, šī zaļā līnija no 5, laikam, 3 bija rezultāts 19. Gadā līdz 4,5, tas ir diezgan stingrs kritums, un valdībai dzeltenā un pelēkā saimai uzticēšanās nav izmainījusies gada laikā, tāpēc tas, ko nākamajos slaidos runāšu par uzticēšanos valdībai un saimai, nenozīmē drīzāk to, ka tā ir kritusies, izmainījusies pandēmijas iespaidā, bet drīzāk kā esošā zemā uzticēšanās pārvaldes institūcijām ietekmējusi attieksmi pret valdības politiku šodien. Nevis otrādi, ka mums nepatīk valdības politika un mums krīt uzticēšanās, bet šīs rezultāts, man liekas, norāda uz to. Nu šeit spriest par cēloņu sakarībām ir diezgan grūti, jābūt uzmanīgi, un tāpēc mēs to daram jau savo zinātniskajos rakstos domājot vairāk, bet nu, pirmajā tādā aproksimācijā domā, ka šī esošā zema uzticēšanās ietekmē politikas uztveri. Un lūk, ko mēs vēl iedeva statistika arī vēl 5 grupas, paņēma šeit pirmo un pēdējo, kur kontrastainās atbildes ir, lai mēs varētu vieglāk salīdzināt. Pirmā grupa drīzāk nepiekrīt valdības lēmumiem pandēmijas ierobežošanai un seku mazināšanai. Pēdējā grupā piekrīt.
un mēs redzam, ko ir pamats piekrīst vai nepiekrīst, jo pieredze ārkārtējas situācijas laikā atšķirās. Redzēt tiem, kuri politikai nepiekrīt, viņiem viss samazinājās, tiesības pārkāptas ienākumi samazinājās, salgotā darba ienākumi samazinājās, un tiem, kas piekrīt, nekas tas nav noticis. Viņiem šādu personisku piedzīvojumu nav bijis. Tas saistāms kopā, korelācijas ir pār ceļoņu sakarībām ļoti uzmanīgi jārunā, jāpēta varbūt vēl kvalitatīvi, bet nu redzat arī tie, kas nepiekrīt valdības politikai, kam ir bijuši lieli izaicinājumi dzīvē, arī piekrīt maldīgiem apgalvojumiem uzskata ierobežojumus par pārspīlētiem un oficiālu informāciju kā nenoderīgu, bet tie, kuri piekrīt, noraida visus maldīgos apgalvojumus par koronavīrusu un uzskata, ka oficiāla informācija bijis noderīga. Un tāpat redzam arī paļaušanās uz institūcijām. Pirmajai grupai viss ir samazinājās, otrajai grupai viss ir palielinājās. Tā ka jā, šeit mēs redzam to, ka nav bijis valdībai, parlamentam, politiskajiem institūcijiem uzkrāts šīs uzticēšanās kredīts, un tāpēc valdībai radās grūtības tieši tāpēc, kā nevar nesolīt, nu, šī frāze arī raksturo šo situāciju. Sasolījušies jau vairākus gadus tik daudz un nepildījuši solījumi, lūk, ir tas rezultāts. Te ir arī pārējās grupas šeit parādīts, nepakavēšos pie tām. Nu, šeit redzat arī tā korelācija ar uzticēšanos. Sarkanā krāsa, redzat, tas pirmais klāsteris, pirmā grupa, visos rādītājus ir zemāki uzticēšanās rādītāji, un piektajai ir augstākie. Tā kā šo grupu valdībai bija vieglāk strādāt, jo uzticēšanās kredīts tur bija lielāks, un ar šo grupu pirmo sarkanā iezīmēt sliktāk, Kāpēc sliktāk? Tāpēc, ka šī negatīvā pieredze nekur neparādījās ne mediju dienas kārtībā, ne politiskajā dienas kārtībā. Paņēmu vēl citus jautājumus, tūlīt arī beigšu pēdējais slaids ir, te bija 8-9 apgalvojumi bija šajā tai grupā, un statistika iedeva arī 3 grupas, daudz maz vienādas reakcijas uz šiem apgalvojumiem. Un atkal redzat, līdzīgi rezultāti. Respondentu negatīvā pieredze vai pozitīvā pieredze ir tas kritērijs, kas sadala cilvēkus grupās, nevis uzticēšanās, nevis piederības sajūta, bet negatīvā, pozitīvā pieredze. Un redzat, kur šeit ir lielākā interesanta atšķirība. Visi dati ir statistiski nozīmes, bet esmu iedzīmējis to P vienību, ka A klāsterim, redzat, negatīvā pieredze ir bijusi, C klāsterim arī tomēr šāda tāda negatīvā pieredze ir bijusi, bet kur šie divi klāsteri atšķirās kardināli, pirmajam A klāsterim samazinās paļaušanos uz saimu uz valdību, C klāsterim nav izmaiņu, tā kā Acim redzot, šīs klāsteris redz problēmu kā politisko, ka nepieciešami gudri risinājumi. C klāsteris redz problēmu kā ekonomisku. Nu, ir tur dažiem cilvēkiem, man mazāk šo ekonomisko problēmu, citam vairāk. Nu, ok, solidaritāte palielinājās, mēs paši citam palīdzēsim, tā, ko jūs runājāt, arī šī pilsoniskā aktivitāte būs arī šeit prezentācija, ir palielinājusies vai nesamazinājusies, paši tiksim galā šo problēmu, šīs klāsteris tomēr uzskata, ka nepieciešami politiskie risinājumi. Šīs klāsteris paradoks ir tāds, ka vairāk uzticās valdībai un parlamentam, bet mazāk domā, ka ir nepieciešami kādi saistoši risinājumi no viņu puses. Paldies! Jā, liels paldies par pirmajām 3 prezentācijām un varam raiti doties pie diskusijas sadaļas. Nedaudz esam iekavējušies tādēļ viens jautājums šajā diskusijas sadaļā, bet beigās varēs uzdot arī, būs daudz vairāk laika un varēs uzdot vairāk jautājumus. Dmitrijs Stepanovs čata sadaļā uzdos jautājumu par uzticēšanos publiskās pārvaldes orgāniem. Vai ir pieejams salīdzinājums ar citām valstīm vai ir labāki piemēri? Eurostat dati rāda, ka mums ir kritiski zema uzticēšanās, un lūk, jā, mēs izceļamies
Eiropas Savienības valstu līmenī ar šo diezgan zemu institucionālu uzticēšanos. Diemžēl. Labi, paldies. Tā, jā, tad jautājumu vairāk nav, tad jā, atgādinu, ka mēs varēju, ka jautājums varēs uzdot pēc visām prezentācijām būs daudz vairāk laika. Tagad nedaudz esmu uz priekšu, lai iekļautos un kā nākamo prezentēt aicināšu Latvijas Universitātes pedagoģijas, psiholoģijas un mākslas fakultātes profesori Baibu Mārtinsoni. Labdien, kolēģi! Sveicināti! Ļoti liels prieks jūs satikt virtuāli šajās brokastīs un pateicos par iespēju turpināt šo vērtīgo dalīšanos ar mūsu datiem un pirmajiem secinājumiem. Tātad mūsu pētījuma, jeb arī šodienas prezentācijas, mērķis ir fokusēties tieši uz ģimenēm, un uz tiem cilvēkiem, kas ir partnerattiecībās, un atbildēt uz jautājumiem par to, kā šie cilvēki piedzīvoja pirmo ārkārtas stāvokli, tātad šī pagājušā gada, tātad martā, aprīlī un maijā. Protams, kāpēc vispār mums jādomā par ģimenēm? Tāpēc, ka visā pasaulē šobrīd tas ir pilnīgi skaidrs, ka pandēmija skar visus, stress ir pietiekami ilgstošs, un mēs arī zinām, ka hronisks stress ir toksisks. Tāpēc mēs balstamies šodienas prezentācijā un lielā daļā savu secinājumu uz diviem lieliem pētījumiem, ko esam veikuši. Viens no pētījumiem ir starptautisks, es arī piedāvāšu nelielu starptautisku salīdzinājumu par pandēmijas stresu, saņemto atbalstu un pārvarēšanas paņēmieniem ģimenēs ar bērniem. Un otru pētījumu ir veikuši mūsu kolēģi no Stradiņu universitātes, kas ir tieši par vardarbības pieredzes pētījumu partnerattiecībās. Ja mēs runājam par stresa izmaiņām pandēmijas laikā, tātad lielajā starptautiskajā pētījumā bija iespēja jautāt cilvēkiem, kā jūs paši vērtējat, kā retrospektīvi jums šķiet, kāds bija jūsu stresa līmenis vēl nu pat pirms pandēmijas un kāds subjektīvi tas ir tagad. Tad arī salīdzinot starptautiski Meksika, Latvija, Amerikas Savienotās valstis un Japāna, mēs redzam, ka visās valstīs stresa līmenis ir pieaudzis statistiski nozīmīgi. Es atvainojos, vai jūs redzat droši vien arī šīs bildītes, tagad es to noņem. Jā. Tātad stresa līmenis ir pieaudzis statistiski nozīmīgi. Latvija šeit neizskatās nemaz tik slikti pašā sākumā, jo, protams, arī mūsu situācija bija pietiekami laba ar pandēmijas pieredzi. Ja? Tā nebija tik traumējoša kā citās valstīs. Mēs redzam, ka Japānā ir nedaudz augstāki rādītāji bijuši, ko paši Japāņi skaidro ar savu ļoti lielo pandēmiju pieredzi, jo viņi saka, ka 20% no pasaules kataklizmām notiek Japānā, līdz ar to viņi ir ļoti pesimistiski un ļoti ievēro visus noteikumus, jo Japāna ir tā valsts, kurā nav pilnīgi nekādu sodu par noteikumu pārkāpumiem, jo visi arī maksimāli šos noteikumus ievēro. Ja mēs runājam par to, kādus stresorus ģimenes ar bērniem tieši vecāki nosauc pandēmijas laikā. Un šeit mums ir ļoti spēcīga mūsu pētījuma daļa tā, ka respondenti varēja rakstīt atvērtas kvalitatīvas atbildes. Tātad viņi varēja no sirds pateikt visu, kas ar viņiem ir un kas viņiem sagādā grūtības. Mēs redzam, ka trīs galvenie stresori, ko piedzīvo mūsu Latvijas ģimenes, tātad ir fiziskā un sociālā distancēšanās, attālinātās mācības un ar darbu saistītais stress. Un tad, kad mēs runājam par, pirmajā slaidā bija par to, ka pasaulē tātad visi zin un runā un pēta par to, kā tieši mazāk aizsargātās grupas
piedzīvo vislielāko traumu no pandēmijas. Un tad jautājums, ko mēs saprotam ar mazāk aizsargātām grupām. Un tipiski mēs uzskatām, ka tie būtu seniori, ka tie būtu cilvēki ar īpašām vajadzībām, ka tās būtu daudz bērnu ģimenes, ka tie būtu cilvēki ar zemu sociālo ekonomisko statusu. Un mūsu pētījums izgaismo vēl vienu ļoti, ļoti nozīmīgu grupu, kuru var nosaukt par ievainojumu grupu, un pagaidām es sāku šo stāstu, jūs redzēsiet, kāds izies cauri prezentācijai, tātad izrādās, ka stresa līmenis ir vairāk pieaudzis gados jaunākiem vecākiem. Tātad šis būs jau, jau pirmais zvaniņš, kas iezvanās, ka mēs, mums ir jāpievērš uzmanību gados jaunākiem vecākiem. Tad, protams, stresa līmenis, tas nav pārsteidzoši, ir augstāks arī tiem vecākiem, kas audzina vairāk bērnus, un arī tiem, kuriem ir bērni ar attīstības traucējumiem vai hroniskām saslimšanām. Par attālināto mācīšanos Latvijā diezgan, jūs redziet, gan 30% saka, ka tā ir problēma pati par sevi, un savukārt nepieciešamība palīdzēt bērniem mācībās vēl praktiski 15%. Cik, jo tieši tāpēc, ka daudzi vecāki sākotnēji tieši izglītības sistēmas reakcijas dēļ, kas bija pilnīgi normāli, tā nav nekāda Latvijai specifiska, tā bija vairāk tāda, tāda impulsīva reaģēšana uz, uz situāciju, vienkārši skolotāji deva dažādus darbus, vecāki bija spiesti tos mājās ar bērniem kopā realizēt vai nerealizēt. Tātad tas bija tieši šī pirmā viļņa specifika, ka mācīšanās nenotika tik labi koordinēt, kā tas notiek tagad. Un te šis tikai vēlos uzsvērt tādu nelielu starptautisko salīdzinājumu par stresoriem. Te ir arī situācijas ietekme. Jūs redzat, bailes saslimt ar Covid, inficēt kādu vai zaudēt ģimenes locekli bija daudz nozīmīgi augstāks Amerikas Savienotajās valstīs, kur tajā laikā arī bija ļoti slikta epidemioloģiskā situācija. Bet, kam es vēlos pievērst uzmanību, tieši šai sarkanai bultai, tas iedzem nosaukumu raizes par bērnu nākotni, bet šeit ir, mēs esam flagmaņi Latvijā ar savu attālināto mācīšanos, ar to stresu, ko vecākiem radīja nepieciešamība izpildīt visas darba lapas, izsakot līdz bērnu mācībām, raizes par to, ka bērni iegūs sliktu izglītību, raizes par to, ka šī paudze būs zudus. Tas ir arī kaut kas, par, protams, par mūsu kultūru. Ja mēs salīdzinām vecākus, kas, kuriem bija iespēja strādāt attālināti, tad redziet, te ir interesanti, tie vecāki, kur strādā attālināti, viņi piedzīvo nozīmīgi lielāku darba stresu, arī finanšu stresu, un, protams, loģiski, viņiem ir tas multitaskings, ka viņiem jāpaveic visi darbi vienlaicīgi kopā ar mācīšanos, ēst gatavošanu un tā tālāk. Viņi vairāk ziņo par personīgām problēmām un, protams, par mājas pienākumu pieaugumu. Bet tā, tā pašā laikā tie vecāki, kuriem nebija iespēja strādāt attālināti, arī viņi ziņo par ļoti nozīmīgiem stresoriem un patiesībā riskiem. Jūs redzat šeit risks, ka bērni paliek bez pieaugušo uzraudzības. Un diezgan nozīmīga vecāku balss skanēja kvalitatīvajās atbildēs par to, ka viņi ir bijuši spiesti atstāt vairākus mēnešus savus mazos bērnus, pat pirmsskolas vecuma bērnus, mājās vienus pašus uz 5 stundām, uz 9 stundām, jo viņiem bija jāiet darbā un darba devēji pieņemsim. Vai nu nebija iespējams darbu veikt attālināt, vai arī darba devējs nedeva šādu iespēju. Un tātad šeit, protams, būs ļoti būtiska rekomendācija, ka ir jāsaprot, kā saorganizēt situāciju, lai tie vecāki, kuriem ir jāiet darbā, lai būtu bērnu pieskatīšana, un lai tie vecāki, kuriem jāstrādā attālināti, lai attālinātais mācību process nav tāds, ka vecākam tiek prasīta ļoti, ļoti nozīmīga iesaiste. Un vēl no šī pētījuma pēdējā ziņa ir par mūsu saņemto atbalstu, ko mēs redzam. 40, nu vairāk kā 41% respondenti saka, ka viņu ģimenes pandēmijas laikā neseņēma nekādu atbalstu. Un tikai 4% saka, ka viņiem nebija nepieciešams atbalsts.
Un tad, ko mēs šeit redzam? Ka Latvija ir ļoti īpaša un ļoti skaistā un unikālā veidā izcēlās starptautiskajā salīdzinājumā ar to, ka tika nodrošināts finansiālais atbalsts, pārtikas pakas, ēdienu piegāde ļoti pozitīvi. Jo, piemēram, Meksikā vispār nekā šādi nebija, Japānā vispār nekā šādi nebija, Amerikā nedaudz atkarībā no štata. Tātad, bet tas virziens, kam mēs dodam šo finansiālo atbalstu, mēs redzam, ka patiesībā tie vecāki, kuriem ir mazāk bērni, viņi nekvalificējās atbalstam. Un tas tā ir, te ir atkal šeit bijās tagad caur šis jaunākie vecāki, kuriem ir mazāka stresa pārvarēšanas un patiesībā vispār mazāka krīžu pieredze. Ar sociālo distancēšanos viņi, un fizisko viņi ir vairāk izolēti no savām paplašinātajām ģimenēm. Ja viņi ir jaunāki, reāli viņiem ir mazāk bērnu. Reti, kuram mazos jaunos gados ir jau trīs un vairāk bērni. Līdz ar to viņi nekvalificējās atbalstam. Un te ir nākamā ļoti būtiskā, nu, būtiskais secinājums, ka atbalsts ir vajadzīgs katram bērnam. Nesaistot ar sociālo grupu, nesaistot ar deklarēto dzīvesvietu, bet katram vienam bērnam. Un, protams, mēs varam arī vēl secināt, ka, lai gan par attālinātajām mācībām bija tik daudz raižu un tik nozīmīgs stresors, tas bija ģimenēs ar bērniem, tai pašā laikā informatīvs atbalsts no skolas, saziņa ar skolu, bija arī viens no nozīmīgiem atbalstiem, ko 20% respondenti teica, ka ir saņēmuši. Un tad vēl divi slaidi par Stradiņu universitātes pētnieku veikto pētījumu saistībā ar vardarbības riskiem. Kāds bija viņu secinājums? Un šeit ir runa par vardarbību partnerattiecībās. Tātad, ka vardarbība tur, kur viņa ir bijusi, tur tā ir, un izplatītāka ir emocionālā vardarbība, un mēs varam minēt, kāpēc rezultāti ir šādi, jo iespējams, ka par citiem vardarbības veidiem patiesībā sniedz vairāk sociāli vēlamas atbildes, ko mēs redzam, ka atkal, jo jaunāki respondenti, jo augstāki rādītāji iesaistēja vai vardarbības īstenošanai partneru attiecībās. Un šī ir arī nozīmīgs rezultāts, ka kas tad ir šie faktori, kas miedarbojas ar vardarbību partneru attiecībās. Un jūs redzat, šeit ir trīs nozīmīgi faktori. Viena ir vientulības izjūta, grūtības pielāgoties un atkal jaunāks vecums. Tātad vientulības izjūta partneru attiecībās. Šeit neiet runa par vientuļiem senioriem. Šeit ir runa par cilvēkiem partneru attiecībās. Tātad vientulības izjūta pastiprina. Tātad tā ir saistīta ar sociālo izolēšanos un to pastiprina arī naidīgums. Un savukārt grūtības pielāgoties ir te ir arī vairāk tādi vides faktori, kas ir iesaistīti. Un, protams, grūtības pielāgoties daļai ir arī tāpēc, ka tie ir vienkārši cilvēki, kuriem vairāk ir vajadzīgi sociālai kontakti. Tātad mēs redzam, ka arī vardarbības risku veicina vientulība, grūtības pielāgoties un jaunāks respondentu vecums. Tāpēc izdaram šādus, visi šie secinājumi, ko mēs šeit minam, ir tāds ļoti, ļoti neliels ieskats, lai mēs varētu uzturēt arī diskusiju, un tie visi ir balstīti mūsu secinājumos. Tātad jauni cilvēki līdz 25 gadiem vai bērnu vecāki līdz 39 gadiem, viņiem ir augstāks stresa pieaugums, augstāki vardarbības riski partnerattiecībās. Un, diemžēl, mazākas iespējas saņemt atbalstu, ja atbalsta piešķiršanas kritērija netiek mainīti. Tātad bērnu aprūpē pandēmijā ļoti būtisks atbalsts ik vienam bērnam, katram vienam bērnam. Attālinātās mācības. Mēs esam arī jau runājuši ar dažādos kontekstos ar izglītības ministriju par šo, ka ir arī ļoti būtiski pārdefinēt vecāku lomu, jeb iesaisti bērnu izglītībā. Tā nav tikai sēdēšana mājās, pildīšana, mājasdarbu pildīšana kopā ar bērnu. Jo pēc būtības vecāka loma iesaistoties bērnu izglītībā ir nodrošināt visus apstākļus, lai bērns varētu normāli mācīties, nodrošināt intelektuāli interesantu vidi, un patiesībā vecāku centrālā loma ir uzturēt bērnu mācību motivāciju, nevis pildīt fiziski mājasdarbus. Tad tāpat šeit ir
nozīmīga loma darba devējiem un uzņēmumu vadītājiem par to, kā caur viņiem var saņemt atbalstu strādājošie vecāki. Un, protams, paplašināt atbalsta personālu iesaist un pats galvenais un pēdējais. Jā, pēdējais un pats galvenais. Kā stiprināt fizisko un garīgo veselību, jo mēs saprotam, ka veselība ir nevis simptomu trūkums, bet veselība ir labklājības stāvoklis. Kā izvirzīt veselību par prioritāti, piemēram, izglītībā. Kā integrēt garīgās veselības, nodarbības, sarunas par dzīvi, emocionālu atbalstu sniegšanu tieši attālinātajā mācību procesā. Jo tas netieši būs kā preventīvs darbs vardarbības dažādiem aktiem, un tas būs arī kā dziedinošs faktors vardarbības seku mazināšanai. Tātad patiesībā, jo lielāka ir fiziskā un sociālā distance, jo vairāk ir jāsamazina emocionālā distance. Un tas attiecas ne tikai uz izglītību, uz darbu kolektīviem, patiesībā uz visu. Liels paldies par jūsu uzmanību. Es ceru, ka es neesmu pārsniegusi laiku. Nē, viss kārtībā. Paldies jums liels. Un varbūt kādam ir jautājumi. Kāds varbūt varētu uzdot jautājumu? Par šo tēmatu. Man personīgi likās ļoti, ļoti interesants temats, jo tā man šķiet arī ir diezgan liela problēma. Arī pašam saskaroties nedaudz ar tādām problēmām, tāpēc jā. Varbūt tiešām kādam kāds jautājums. Jā, atgādinu, ka varēs jautājumus uzdot arī pēc prezentācijām. Varbūt kāds vēl ar pievienojies nebija dzirdējis. Pauls jums uzdod jautājumu, kāds šobrīd ir atbalsts bērniem? Kāds šobrīd pieejams ir atbalsts bērniem? Nu, redziet, es jau varu runāt tikai no tiem saviem plauktiem, kuros es grozos. Viens brīnišķīgs atbalsts, ko tieši mēs esam veikuši, tas ir, runājot par pēdējo punktu, par attiecību veicināšanu, kas pirmkārt gan stiprina garīgo veselību, gan nodrošina visu mūsu atgriešanos skolā vai darbā pēc attālinātajām mācībām un attālinātā darba. Manuprāt, šis ir arī ļoti būtisks jautājums. Un mēs esam izstrādājuši garīgās veselības veicināšanas programmu izglītībā, kas šobrīd tiek aprobēta vairākās skolās, patiesībā visā Siguldas novadā. Un mēs veicam arī efektivitātes pētījumu. Tas nozīmē, ka šajā laikā gan bērnu dārza bērniem līdz pat vidusskolai pedagogi vada īpašas nodarbības, kas ir vairāk par sociāli-emocionālajām prasmēm, par stresa vadīšanu, attiecību veidošanu, lēmumu pieņemšanu, motivācijas uzturēšanu, nepakļaušanos vienaudžu spiedienam, tai pašā laikā paliekot emocionāli iesaistītam attiecībās, bet nepakļaujoties spiedienam. Dzirdiet, cik sarežģītas lietas. Tātad, ka tāda patiesībā ir nevis vēl viena ekstrā matemātikas konsultācija, bet ir viena ekstrā garīgās veselības veicināšanas stunda, kas patiesībā ir sarunas par dzīvi, bet tās ir strukturētas nodarbības, un mēs ļoti ceram sagaidīt labu efektu, lai to materiālu varētu pēc tam visā Latvijā izplatīt. Tā kā šāds atbalsts, un kas vēl šeit ir svarīgi, ka tas ir atbalsts arī pedagogam. Jo šī lieta gan ir zināma, ka tie pedagogi, kuri savā darbā pievērš uzmanību attiecību veidošanai, tas ir aizsargājošs faktors pedagogam pret izdegšanas risku. Tā kā tēž un nevis lūk programmu un vēl nabaga skolotājiem jādara vēl kaut kas, bet tas var palīdzēt visiem. Liels paldies! Jā, liels paldies par prezentāciju un par atbildi. Dosimies tālāk. Tad jāatgādināšu, pēc šīs prezentācijas arī būs diskusija. Tādēļ, ja kādam ir kādi jautājumi prezentācijas laikā, tad droši varbūt kāds būs saņēmis arī pateikt mikrofonā savu jautājumu, ne tikai čatā uzdot, bet var arī čatā. Tas nav aizliegts, tas pat ir nepieciešams uzdot jautājumus kādā veidā. Iesim tālāk un kā nākamo aicināšu Rīgas Radiņu Universitātes darba drošības un vidas veselības institūta direktoru Ivaru Vanadziņu. Tā,
Jā, labdien, kolēģi. Paldies par doto vārdu un paldies par iespēju tātad, dalīties ar mūsu pētījumu tādiem būtiskākiem secinājumiem. Tieši gan varbūt kontekstā par attālināto darbu, jo tas, ko mēs darījām, varbūt drusku vēl daudz drusku plašāks, ir daudz plašāks. Bet par vispēc kārtas. Pirmā lieta, ko es gribētu laikam sākt ar tādu citātu, kā mēs esam paraduši mūsu webināros runāt par šo tēmu, teikt, ka citēt darba devējus, un šie ir divi tādi varbūt jaukākie, un situācijas labāk raksturojušie, ka faktiski tātad ārkārtējā situācija mūs nolika jaunā realitātē, un tam, kam mēs nevarējām ilgi saņemties, tam nācās saņemties nu, būtībā zibenīgi. Un arī pasaules tā pieredze pašlaik rāda, jo nu jau tas ir tagad drusku papētīts, un faktiski rāda, ka tas, ko parasti dara 2, 4, 5 un vairāk gadus, notika 11 dienās vidēji. Arī Latvijā, domāju, ka daudz darba devēja tam gāja cauri līdzīgi ātrumā, protams, ar visām no tām izvietošajām sekām. Drusku vienā teikumā ieskicējot, kur mēs tos mūsu datus dabū esam saņēmu ieguvuši, ir faktiski speciālisti un darba devēja fokus grupas. Pirmkārt, samērā liela nodarbināto aptauja, nu, plus vēl virkni citu datu, un tas viss nebūtu, patams, nebūtu bijis iespējams bez komandas, un šeit jau pateikt publiskāk paldies mūsu lieliskajai komandai, tad kolēģiem no Rezidens tehnoloģija akadēmijas un Vidzemes augstskolas, tas ir kopdarbs, lai visu šos secinājumus nu, sagatavot un to situāciju apzināt un arī sagatavot, protams, priešlikumus un ieteikumus. Ja? Un formāli, Alis jau minēja, tad formāli visi šie te projekti 11 nodevumi būs pieejami pavisam drīz. Mūsējie faktiski ir apstiprināti un jau ir pieejami mājas lapās tādā veselot.lv. Tātad mums bija vairāk uzdevumi, tātad nu, vispār, kas notika darba vietās un konkrēti atalmātā darbā, par ko šodien tad vairāk. Un arī skatījāmies uz šo tātad privāto un darba dzīves saskaņošanas iespējām, un šeit, protams, ar interesi klausījos arī iepriekšējo kolēģi teikto, ja, un tur ļoti daudz secinājumu, patiesi mums ir samērā līdzīgi, vai vismaz vienā virzienā ejoši un saskanīga, acīm redzot tā situācija tiešām iezīmējās tādi, kā arī kolēģi tikko minēja. Bet šodien, kā jau teicu, vairāk par attālināto darbu, un varbūt tad ieskicējot to kopējo situāciju, kā tad mums ir faktiski tā ciparos raugoties gājas ar pārējais attālināto darbu. Šeit ir tādas, varbūt, sarežģītas tabulas, bet princips ļoti vienkārši, jo vairāk zaļš, jo labāk, jo dzeltenis un sarkanis jo sliktāk. Ja, un faktiski mēs redzam šeit, ka no tiem lieliem pasākumiem, ko varētu darīt darba vietās, tad pārējais attālināt darbu, darba procesu, reorganizācija, sapulces attālināti, ir gājas samērā ok, bet ir īstenībā arī ļoti būtiska rezerve. Restīvi, mēs varētu vēl vairāk darīt kaut ko savādāk un attālināt, ja. Un vēl viena lieta, kas iezīmējās ļoti kritiski, ir tas, ka faktiski nav nu, tāda sāpīgā vieta mācību nākotnē, kad nav faktiski ņemta vērā šī arī iepriekš tikko pieminētā iespējamība savietot mājas un privāto dzīvi un darba dzīvi, ja restīvi, nav pat bijis šāds jautājums darbiniekiem uzdots. Nu, un tas top 5, jā, arī faktiski iezīmēja divas tās pozīcijas, kas tieši saskana ar attālināto darbu, tādu nu, šo tā aktualitātu un iedzienu. Jā, tad faktiski šeit mēs redzam, ka īstenībā Latvijas sabiedrība arī pašreizajā krīzē un pēc vakardienas lēmumiem zinām, ka ārkārtējā situācija tiek pagarināta, jā, un droši vien, kad vēl tiks pagarināta, tad faktiski mums visticamāk arī vēl joprojām ir iespējas darīt kaut ko labāk, lai samazinātu šo te, tātad, vīrusa pārnesienu un slimības izplatīšanos sabiedrībām. Ja drusku konkrētāk, varbūt tādiem dažiem galvenajiem mūsu datiem un galvenajiem secinājumiem, tad faktiski pirmā ziņa un pirmā atziņa, kas ir ļoti, ļoti būtiska, ir tā, ka faktiski tad konkrēti jautāja cilvēkiem, tātad apmēram 40% attālināti sāk strādāt tieši ārkārtējā situācijas laikā. Šeit es apzināti pielieku arī šo te dzimumu sadalījumu, jo te iezīmējas arī viens no mūsu pētnieku galvenajiem secinājumiem, ir faktiski ļoti slikta situācija attiecībā uz dzimumu diskrimināciju. Tā kopējā tendence sabiedrībā šeit arī brīnišķīgi atspoguļojās. Nu, esi sievietes pirms krīzes mazāk strādāja attālināti. Savukārt krīzes laikā šī piespiedu, tad pasaulē nu, ir tāds dalījums piespiedu un brīvprātīgais attālinātais darbs. Un šī piespiedu attālinātā strādāšana arī sievietes skāra smagāk, kas tad īpaši ņemot vairāk, nu, ja daļa no viņām ir ar maziem bērniem,
mājas soli, skolas pienākumiem, ja tad faktiski šī te slodze ir neproporcionāli ļoti, ļoti būtiski lielāka. Ja tad šeit arī viens no mūsu tādiem kopējiem secinājumiem mūsu abos divos ziņojumos ir tieši, ka faktiski šī dzimuma līdztiesības problēma un plājas, viņi nepaliek mazāk šajā kontekstā. Ja to gribu īpaši uzsvērt. Vēl viens būtisks secinājums tajā pirmajā Vilmija uzviļņojumā, tad dati mums ir no oktobra, tātad par situāciju līdz tam, cerams, ka pašlaik jau viņi ir stipri labāka, bet mēs redzam ļoti uztraucošu tendenci, ka faktiski nav sakārtot juridiskā puse, restīvi nav grozījumu līgumos, nav rīkojumu, nav juridiski noformēta atālinātā sadāšana. Tas ir slikti daudziem, mēs lopēc, pēc tam diskusijā varam, protams, par to parunāt sīkāk. Un arī, ja mēs skatāmies ļoti, ļoti konkrēti, kas tad tika vai netika darīts attiecībā uz atālināto darbu, dažas tādas uztraucošas tendences iezīmējās, un es gribētu izcelt tikai atsevišķi no viņām pirmo un varbūt būtiskāko, ka faktiski netika pat īpaši paprasīts, kā jums tur mājās ir un kā, vai vispār iespējams skatāt, es tīvi netika veikti šie saucamie riski novērtējumi. Un, diemžēl, cik nebūtu arī pārsteidzoši, ļoti daudzos gadījumos faktiski netika arī pietiekami apmācīti cilvēki. Ja, tā ir pārstumāja citu veidu iemaņas, ja, un šī apmācība daudz, kur palika tā, nu, tā novārtā. Un, faktiski, pavisam slikta situācija, protams, juridiski arī viņi bija sarežģīti pagājušo judā šo situāciju ir mainījusies, ir saistīta ar izdevumu kompensācijas strādājot attālināt. Ja, bet par to mēs arī pēc maz mirklīši. To, ka nav labi, to rāda faktiski vairākas lietas, un es, nu, protams, kā jau latvietis vienmēr sāka to, ka viss ir slikti, bet kopā ņemot, es gribu šo akcentēt tādā ziņā, ka mēs zinot tās problēmas un mājās vietas, mums tad ir mērķiecīgi, un arī mūsu ziņojumos parādās, protams, ka ir nu, mērķiecīgi pie kaut kā konkrētāk jāstrādā vai vairāk kaut kā jāpavērš uzmanība. Un faktiski tikai vēl to situāciju ieskicējot, tad, nu, faktiski mēs redzam, ka nu, apmēram trešai daļai cilvēku viņi, pēc viņu pašu domām, mājās strādāt ar datoru nav labi, nav piemērota vieta. Ja? Tas ir faktiski ļoti uztraucoši. Es arī pateikšu, kāpēc tas ir, nu, kad ir arī pamatojums skaitlos, ka tas nav labi. Ja? Un otra lieta, ko mēs arī redzam, ka daudz cilvēkiem žēl bijuši spiest arī būtiski ieguldīt līdzekļus savu mājas darbu vietu iekārtošanā, nu, kas tīri juridiski pēc normatīvajām prasībām faktiski nekādā gadījumā nav viņa pienākums, bet ir darba devēja tieši pienākums. Ja? Tāpēc mēs redzam, ka tas desmitais pat ir pircis pat ļoti tādas ievērojamas dārgas lietas, kā dators, galdus, krēslus un tam līdzīgi. Nu, un tad, protams, nevaru nepieminēt fokus grupās ļoti bieži izskanējušo to, ka mans mājas datora galds ir uzrāmais dēles un tam līdzīgi. Restīvi, mēs domājam, ka tā mājas biroja situācija, ticamāk, ir ļoti slikta daudzos gadījumos. Ja, un kāpēc mēs par to runājam? Tāpēc, ka tam būs sakas, ja mēs runājam par tādu sabiedrības veselību kopumā, tad sākas būs, un mēs to varam diezgan droši apgalvot, tāpēc, ka pastoties trīs galvenos parametrus, pirmkārt, sūdzības par stāpēm, mēs šeit ļoti labi redzam, ka tiem, kas sāka strādāt ārkārtējā situācijas, laikā attālināt sūdzības par stāpēm ir stipri vairāk, ja, un, protams, ka viņas ir tāpēc, nu, daudz iemeslu pēc, bet viens ir jau pieminātais stress līmenis, tāpat tās ir šie te ilgāki darba laiki, slikti ergonomika, nepiemērotas mēbeles, ja, teiksim, mazāk kustību un tam līdzīgi. Līdzīga situācija ir attiecībā uz acu simptomiem arī šeit, nu, varbūt drusku mazāk izteikti, bet stipri vairāk sūdzību par acīm ir tiem, kas sāk strādāt tieši pašlaik ārkārtējā situācijas laikā. Un arī, nu, šeit droši vien tie galvenie iemesli akcentējot ir atkal tā pati garākā darba diena, lielāka slodze. Un arī faktiski tas, ka mājās ļoti daudz bieži vien ir mazāk ekrāni, sliktāki monitori. Un tam līdzīgi, un tad, protams, ka vislielākā starpība mums visuztraucošākā situācija tieši attiecībā uz šiem te, nu, tātad, trauksmes, nemieru, stresa līmeņiem, nu, tur, protams, apakšā ir ļoti, ļoti, ļoti daudz apsvērumu, bet no tā darba vidas pētnieku viedokļa raugoties ir skaidrs, ka no šeit sakas ir ļoti biedējoši, tā ir izdegšana, kā, piemēram, izdegšanas sindroma, ja, teiksim, tie depresijas un daudz tādu citu kaišu, kas no darba devēja skatu punktu nozīmē vienu ziņu, zema produktivitāte, augstas darba nespējas izmaksas, ja, un daudz citu potenciālu problēmu, ja visnībā visai tuvā nākotnē. Tad vēl viena lieta, ko es gribu tā īpaši varbūt pieminēt, ir, ja pieminēju arī pirms brīža, ja, ka faktiski pārsteidzošā kārtā, tad, nu, teiksim, jāpērk ir jauns dators vai galds, tā ir tāda paliela izmaksa, bet, teiksim, piemēram, mācības, tā nu nav tāda, varbūt, tāda principiālā pozīcija finansiālā ziņā. Bet tomēr šeit mēs redzam, ka par to, ka netika pietiekami apmācīt cilvēku slodzās pietiekami daudz un pietiekami bieži. Un faktiski, kas ir varbūt tas mūsu aicinājums darba devējiem, nedomāt, ka tikai seniori ir jāmāc strādāt mājās attālināt, strādāt ar programmām,
un tamlīdzīgi. Mēs pat faktiski gribētu šo slaidu tieši šī iemesla pēc ielikt, ka, piemēram, grupa 25, 34, ko mēs droši vien visi klātsošie uzstīt par jauniešiem, kur taču pilnīgi visu zina tajās elektroniskajās lietās, programmatūrās un tamlīdzīgi. Viņi faktiski īpaši neatšķirās no senioriem tajā viņu izpratnē par to, ka viņi būtu jāmāca, ka viņiem vajadzēja mācīties, un viņus vajadzēja apmācīt, bet tas netika darīts. Ja, tad viens no secinājumiem un ieteikumiem darba devējiem ir saprast, ka ne jau tikai seniori ir jāmāca. Viņi faktiski nemaz nav īpaši mazāk zinoši vai mazāk kompetenti bieži vien, bet arī jaunieši ir jāmāca. Ja, tā kā tā varbūt viena no tādām atziņām. Un faktiski tā, nu, tā kopā pastoties, tad nu, īstenībā gan īsti puses uz puses sanāk. Ja, cilvēki, kuri nejūtās, nu, nerunājot par to, ka viņam nav galds krēsls dators un tamlīdzīgi, bet viņš arī nejūtās apmācīts ja, par tām programmām vai darbrīkiem vai rīkiem, kas ir, nu, būtu lietojami un būtu izmantojami. Nu, un tad, protams, droši vien tas lielais jautājums ir, kas notiks tālāk, un nu, tas, ko mēs gribētu tikai teikt, kad visticamāk arī, nu, arī tajā oktobra situācijā pavaicāt, kad faktiski septembris, augusts nekādu īpašu ierobežojumu būtībā nebija, tomēr diezgan daudz darbinieki bija palikuši strādāt attālināti, ja, un droši vien, ka tā praksa tikai turpināsies, un pēc šīs te no nākamās sākātajās situācijas beigām un, teiksim, pusgada gada, divu gadu griezumā, visticamāk, daudzi arī paliks strādāt attālināti. Un, ja par tādiem galvenajiem secinājumiem, tieši par šo sadaļu, tad faktiski mēs aicinātu, nu, iezīmējās, ka šie te riski novērtējuma apmācības ir kritiski problēma, tam mēs aicinātu pievērst ļoti lielu uzmanību, esam arī šo to šajā ziņā jau darījuši. Darba devējiem aicinām domāt arī par šo juridisko pusi. Savukārt, sabiedrības veselības skatu punkts ir tāds, kad ir gaidāms īstenībā ļoti būtisks, tātad gan šo psiholoģisko nu, tādu problēmu, skaitu pieaugums, gan arī ekonomisko problēmu, tāds nu, vilnis, teiksim, sākošas sprandas, muguras un tamlīdzīgas lietas. Tāpat aicinām ļoti, ļoti pārdomāt tos jautājumus, kas saistīti ar tādu nu, tātad šo privāto darba dzīves līdzsvaru arī dzimumu diskriminācijas kontekstā. Un, protams, kad iezīmējas ļoti skaira tendence, ka, ja darba devēja vēlās produktīvas darbinieks, tad ir jādomā par viņu mājas darba vietu iekārtošanu, ievērojami nopietnāk nekā tas ir arī līdz šim. Un skaidrs, ka atlānēs darbs ir uz palikšanu, un arī šeit gribētu pieminēt šo te pasaules pieredzi. Es pavisam, pavisam nesam arī tā ļoti nopietni paskatījos. Faktiski ļoti skaidri mēs redzam, kad ir veikts tādas nu, palielas aptaujas, palielu pētījumu jau nu, tais, gan Eiropā, gan Amerikā. Un tas kopējais secinājums tāds, ka apmēram 60 līdz 80% to cilvēku, kas tad sāk strādāt attālināt tieši krīzes laikā, viņi faktiski vēlētos atgriezties tādā hibrīda režīmā, kas nozīmē to, ka, teiksim, 3 dienas mājās, 2 darbā, 4 dienas mājās, 1 darbā, nu vai kaut kādā līdzīgā kombinācijā. Ja? Tā kā darba devējiem mūsu aicinājums ir domāt ilgtermiņā, ja, un tomēr reiknāties, ka luži tā kā bija, visticamāk, vairs nebūs. Nu, un tad varbūt tikai vēl ieskatām nu, dažas akcentus par to, ka kad šim projektam Alis, jā, protams, pieminēja arī tajā kopsavilkumā, ja, tā ietekme, mēs ceram, ka viņi ir tomēr kaut kāda, un mūsu skatu punkts ir tāds, ka kad, nu, mēs paši esam diezgan aktīvi ar informēšanu darbojušies, piemēram, varam pieminēt ļoti, ļoti labi apmeklētas webinārus tieši par attālināto darbu, un kas nozīmē, ka viņi ir populāri, kad arī uzņēmēji sāk viņus kopēt, un pašlaik tirgu ir liels piedāvājums, kad apmācību kompānijas tieši mētiecīgi piedāvā darba devējiem apmācības par to, kā organizēt darbu attālināti. Tāpat tās mūsu ieteikumi par informēšanas aktivitātiem faktiski visi jau ir realizēti valsts pārvaldes pusē, tā skaitā arī Eiropas sociālo fondu atbalsta programma ir drusku pielāgota, papildināta ar iespēju konsultēt, nu, par risku novērtējumu, par bioloģiskiem un attālināto darbu. Tāpat ir virkni tādu informatīvu materiālu, varbūt pieminēt video par divus video materiālus par mājas biroju iekārtošanu un tamlīdzīgi. Un vēl pieminēt to, ka faktiski arī nu, tuvākajās dienās valsts darba inspekcija sāks mērķtiecīgu pārvaldu kopā ar valsts kancelēju, tātad vai vismaz viņu atbalstīti, par to, kā valsts pārvalde ir izdevies un kāda situācija ir attiecībā uz pāriešanu strādāt attālināti, kas tur īsti notiek vai nenotiek. Paldies par pacietību, laikam drusku savu laiku pārsniedzu, bet esmu atvērts jautājumiem un diskusijiem. Paldies. Jā, liels paldies. Ceļsimies ar jautājumiem.
Es skatos, ka ir divi jautājumi. Viens ir no Anastasijas, viens ir no Paula. Pauls varbūt varētu savu jautājumu pierakstīt un atstāt lielajai diskusijas sadaļai. Jūs jau vienu jautājumu jautājat, vienkārši mums šis laiks nedaudz esmu iekavējušies. Tādēļ atstāsim dažas jautājumus arī uz beigām. Bet Anastasijas jautājums, viņa jautāja pirmām par atbalstu cilvēkiem, kuri sūdzas par sāpēm un trauksmi. Vai šobrīd ir kāds atbalsts? Ja jautājums varbūt ir nu, ne tikai man vienīgajam, bet ko es gribētu varbūt atgādināt to, ka kad mēs skatījāmies arī pētījumā, nu šeit nebija laika par to īpaši daudz runāt, bet mēs skatījāmies arī, vai tie, ko darba devēji jau dara un ko var darīt. Un mans komandas tas galvenais secinājums ir iznībā ļoti vienkārši. Faktiski, piemēram, to pašu stresu un trausmu runājot, tad palīdz ārkārtīgi vienkārši pasākumi. Un tur ir milzīga starpība, piemēram, tajā, ja darba devējs ir paprasties, kā tu jūties, kaut kādu kopīgu pasākumu noorganizējis, kaut vai digitālu kafijas pauzi, vai WhatsApp grupu, vai Facebook slēgto grupu, vai kaut ko tamlīdzīgu. Šie trausmas līmeņi ir ievērojami zemāk, pat veicot ārkārtīgi elementārs, bez nu, lielu naudu neprasošas pasākumus. Ja, tā kā būtībā es aicinātu, nu, protams, valsts atbalsta viena lieta, bet es aicinātu šeit arī tajā darba devēja līmenī saprast, ka tā ir, atzīt, ka tā ir potenciāla problēma un mūsu pieredze rāda, ka arī ļoti vienkārši pasākumi, pavisam primitīvi pasākumi, ja kaut vai iknedēļas kaut kāda neformāla papļāpāšana, viņi ir ārkārtīgi efektīvi. Un arī Pauls čatā raksta tieši to pašu būtībā, jā. Tieši gribēju pieminēt, ka Pauls arī dalījās ar savu pieredzi kaut kādā ziņā, jā, ka viņi kā arī ir atbalsts no darba devēja. Jā, labi, liels paldies. Es domāju, ka varbūt lielajā diskusijas sadaļā būs vairāk jautājumu. Tagad dosimies tālāk un kā nākamos divus dalībniekus es aicinātu Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijas reģionālistikas zinātniskā institūtā profesori Veltu Ļupkinu un pētnieci Svetlānu Ušču. Lūdzu. Labdien, kolēģi! Paldies par uzaicinājumu piedalīties šajā konferencē. Tiešām noklausīties arī pārējo kolēģu ziņojumus, kas ir ļoti vērtīgi un vajadzīgi pandēmijas apstākļos. Un mans uzdevums šodien ziņot par darba pakas numurs 6 rezultātiem, jo bija šīs darba pakas vadītājiem, kas saistījās tīri ar izglītības jautājumiem. Tā es mēģināšu uzreiz nošārēt. Tā. Tā, problēmas te ar. Tā, vai ir redzama mana prezentācija? Jā, prezentācija ir redzama. Jā, labi, tātad es šodien runāju par pedagogu vajadzībām un digitālām prasmēm. Attālinātā mācību un studiju procesa nodrošināšanai pandēmijas laikā. Faktiski tātad mēs veicām starpdisciplināros pētījumus, kas saistījās ar divām zinātņu nozarēm, un tā ir izglītība un informācijas tehnoloģijas. Un jau projektu rakstot mēs izvirzījām mērķi, ka mums ir jāizstrādā zinātniskas prognozes par turpmākās rīcības scenārijiem izglītības transformācijas jomā Latvijā. Un mūsu uzdevumi saistījās arī ar rekomendāciju un dažādu piedāvāto instrumentu un risinājumu izstrādi tālākai ieviešanai izglītībā. Un tātad, lai jums būtu priekšstats, ko tad mēs īsti darījām, šeit ir redzami mūsu 5 uzdevumi, un faktiski tā, tad tie bija tie, ko mēs izvirzījām projektam, taču kā jūs visi ziniet, ka ar to vien nebeidzās, jo bija arī no Izglītības un zinātnes ministrijas noteikti specifiskie uzdevumi, kas praktiski tikai daļēji sasaucās ar tiem rezultātiem, ko mēs bijām ieplānojuši, bet mēs tos veicām, kā izstrādājām kā papildu rezultātus, mūsu darba pakai. Un faktiski šodien, ja mēs runājam par pedagogu izglītību un šīm te kompetencēm, tad tas visvairāk sasaucas ar darba pakas numurs 6 otro uzdevumu, par ko bija atbildīga Rēzeknes Tehnoloģija akadēmija un trešo uzdevumu,
kas saistījās ar augstāko izglītību, tātad Rīgas Stradiņu universitāte. Un jau sākumā mēs ierakstījām to, ka šī projekta ietvaros tiks identificētas vajadzības vispārējās izglītības pedagogu un faktiski augstākās izglītības pedagogu digitālās prasmes attīstībai. Un tātad te jau parādās šie te visi izglītības līmeņi, kaut gan specifiskajos uzdevumos mums lielākais akcents tika likts tieši uz augstāko izglītību. Šī projekta ietvaros, tātad kā jau te arī izskanēja, ka ļoti īsā laikā mēs veicām vairākas aptaujas, un faktiski mēs sākām ar to, ka tika analizētas teorētiskās atziņas un pētījumi par pedagogu attieksmi un digitālo kompetenci. Tātad mēs veicām anketēšanu Latvijas vispār izglītojošo skolu pedagogiem. Tie bija 559 respondenti un tika anketēti arī vecāki. Tie bija 776 skolēnu vecāki. Un faktiski tika anketēšana veikta arī Latvijas augstskolu un koledžu un docētāju vidū, tātad un tanī piedalījās 349 respondenti. Un kā jūs redzat šeit, tātad tie bija 33 augstākās izglītības institūcijas un tai skaitā bija 13 koledžas. Pētījumu pamatā arī tika veiktas intervijas vecākiem ekspertiem un novadītas daudzas fokus grupu diskusijas. Praktiski mēs akcentu likām arī uz horizontālajiem uzdevumiem un sadarbojāmies, veicām šo te starp institucionālo sadarbību. Ļoti bieži mums notika diskusijas ar ministriju, ar nevalstiskām organizācijām, citām projekta darba grupām. Un tātad, kā viens no šiem te papildu rezultātiem, ko mēs esam veikuši un arī ar ko mēs sākām tīri jau no literatūras un dokumentu analīzes, ka praktiski Latvijas normatīvai dokumentācija nav skaidrības definīcijās. Un te jāsaka lielu paldies Latvijas universitātes komandai, kura izstrādāja definīciju pamatojumus un svarīgākais laikam ir tas, ka mēs nonācām līdz tātad šo te attālināto mācību sekmīga īstenošanai arī pēc COVID-19 krīzes beigām dažādos izglītības līmeņos, pieņemot to, ka pamatā jābūt, jāiekļauj šī te kombinētā mācīšanās. Nākošais tātad izejot no visiem arī teorētiskiem pētījumiem, izejot no anketēšanu rezultātiem, mēs nonācām arī līdz tādam secinājumam, ka mēs nevaram runāt vairs atsevišķi par docētāju kaut kādu mācīšanās kompetenci vai arī atsevišķi digitālo kompetenci. Un faktiski tā tad tika ieviests termins docētāja pedagoģiski digitālā kompetence, kurai tika doti arī skaidrojumi un pamatojumi. Un faktiski Rīgas Stradiņu universitātes komanda, kura darbojās šī darba grupā pie tieši augstākās izglītības pedagogu kompetenču novērtējuma, ir izstrādājusi modeli docētāja digitālās kompetences un šīs digitāli pedagoģiskās kompetences ieviešanai. Un faktiski tā, tad viņš jau ir tika prezentēts vairāk kārt un praktiski arī būs pieejams projekta materiālos. Nākošais izejot no veiktajām aptaujām, no veiktajām anketēšanām, tātad gan vispār izglītojošās skolas līmenī, gan arī augstākā izglītībā. Par pamatu ieteikumiem, priekšlikumiem tika ņemti arī docētāju priekšlikumi, un tātad šeit redzams tieši akadēmiskā personāla pedagoģiski digitālās kompetences pilnveides mācību uzlabošana augstākā izglītībā, kur tika noteikti trīs līmeņi, tātad tehniskais, organizatoriski, administratīvais, pedagoģiskais, un tātad arī ļoti lielu vērību tātad veltot tieši pedagoģiskajam šim te kritērijam.
Runājot par to, ko tad mēs konstatējam veicot aptauju Latvijas pedagogu, vispār izglītojušās skolas pedagogu vidū, tad viens no tādiem kritērijiem, ko mēs analizējām, bija pedagogu attieksme pret attālināto mācību procesu. Un faktiski tātad šī attieksme ir vērtēta gan individuālajā līmenī, gan izglītības līmenī, pašvaldības līmenī un valsts līmenī. Un ja mēs runājam arī par tiem rezultātiem, par ko es runāšu vēlāk, tātad arī priekšlikumi ir izstrādāti visiem šiem līmeņiem. Es detalizētāk varbūt nepieskaršos visiem tiem līmeņiem saistībā ar to, ka laika ir ļoti maz, bet gribu teikt arī to, ja jums būs kādi jautājumi, tad šodien jautājumus var sniegt arī Rēzeknes tehnoloģija akadēmijas docente Svetlana Ušča, kura bija atbildīga tīri par šo anketēšanu un rezultātu apstrādi, arī Stradiņu universitātes asociētā profesore Nora Jansone Ratinika. Tātad varēs jautājumus uzdot un arī saņemt atbildes par tiem. Runājot par digitālās kompetences aspektu pašnovērtējumu, tātad šeit jau arī pašnovērtējums tīri, kā vērtē paši pedagogi, kādas viņiem ir digitālās kompetences. Un mēs nonācām līdz tādam secinājumam un apstrādātie dati un to analīze ļāva izdarīt secinājumu, kā tieši pedagogi, sniedot savu pašnovērtējumu par digitālo kompetenci, novērtē savas zināšanas, kompetences, attieksmes, gan informācijas apstrādes prasme, kāda viņiem ir, gan komunikācija, mācība, satura, drošība, problēmu risināšanas prasme. Un tas ir redzams atkarībā no tā, kādā izglītības pakāpē šie respondenti strādā. Un tātad šis aptels arī to parāda, ka praktiski augstākās kompetences ir tiem pedagogiem, kuri strādā vidusskolas līmenī. Nākošais tātad mēs analizējām arī atsevišķi tātad komunikatīvās prasmes, tehnoloģiju lietpratību, laika plānošanas prasmes, vērtēšanas prasmes un citas prasmes, un tātad arī gan no pedagogu vērtējuma, gan arī tīri no teorijām, lai mēs nonāktu līdz secinājumiem, kā tad šīs prasmes varētu pilnveidot. Un ja runājam par to, kā pilnveidot digitālās kompetences prasmi un tieši atbilstoši pedagogu vajadzībām, tad mēs šeit izdalījām tādus četrus kritērijus, kā tad šīs kompetences vajadzētu pilnveidot. Un praktiski paši pedagogi nosaka atbilstoši viņu vajadzībām, kā mācības uz vietas, ņemot vērā izglītības iestādes iespējas un pedagoga vajadzības, tātad tas ir pirmais, kā vajadzētu organizēt šos kursus. Nākošais to, ka pedagogi uzsver, ka profesionālās pilnveides kursu saturs jāorganizē tā, lai tas atbilstu konkrētā brīža digitālo prasmju līmenim un profesionālajām vajadzībām. Un faktiski tā, tad jau izejot no tā iepriekšējā slaida, ko es rādīju, ka šīs vajadzības nav vienādas visām izglītības pakāpēm, tātad vienos kursos nevar iekļaut pilnīgi visu izglītības pakāpju pedagogus. Nākošais secinājums no tā, ka atsevišķa digitālās kompetences pilnveides kompetenču apguve būtu jāorganizē kopā visām iesaistītajām šim te grupām. Un tas nozīmē to, ka tie ir vecāki, skolēni un skolotāji. Tātad ne tikai pedagogam, bet arī tam, tā izglītības pakāpē skolēni, kuri tur mācās, arī skolēnu vecākiem. Un faktiski pēdējais pie tā ir tas, ka digitālās kompetences pilnveides kursu īstenotāja atbilstība. Jo uz patreizējo brīdi tātad šos kursus īsteno IT speciālisti, varbūt arī
kuri nav gluži kompetenti pedagoģijas jomā. Un tātad šeit noteikti ir jābūt šim speciālistam arī ar kaut kādām kompetencēm, tīri, nu, laikam vai, nu, vispārējās izglītības didaktika vai augstskolu didaktika, lai viņš varētu īstenot kursus un pilnveidot digitālās kompetences pedagogiem. Un iepriekš jau es teicu to, ka papildus visiem tiem mūsu uzdevumiem izglītības un zinātnes ministrija bija noteikusi ļoti plašu spektru papildus uzdevumiem, tieši sastāja darba pakāja, un tie bija veseli četri uzdevumi, par ko mēs diskutējām ar ministrijas pārstāvjiem ļoti bieži, praktiski nu gandrīz divas, trīs reizes mēnesī notika šīs diskusijas. Un te es gribu teikt to, ka pamatojoties uz šiem visiem noteiktajiem uzdevumiem, tātad mēs esam izstrādājuši ļoti aktīvā, kompetentā darba grupā, kurā piedalījās Latvijas universitātes zinātnieki, Rīgas Stradiņa universitātes zinātnieki, Rēzeknes tehnoloģija akadēmijas zinātnieki un elektronikas un datorzinātņu institūta profesionāļi. Un mēs esam izstrādājuši tātad pirmkārt to, ko es jau minēju, ka tie ir priekšlikumi kombinēto, tā ir skaitā attālināto mācību sekmīgai īstenošanai pēc COVID-19 krīzes beigām dažādos izglītības līmeņos, kas ietver vispār izglītojošo skolu un augstāko izglītību. Tā tad ir izstrādāti priekšlikumi digitālo mācību platformu izveidē kvalitatīva izglītības procesa nodrošināšanai, un te jāsaka lielu paldies Latvijas universitātes kolēģiem, un faktiski tā tad šie materiāli jau tika sagatavoti izglītības un zinātnes ministrijai pēc viņu lūguma ievietošanai Valsts izglītības satura centra mājas lapā. Atvainojos, ka iejaušos, jūs nedaudz pārlaikam, tāpēc lūgtu. Labi, jā. Tātad noslēgumā tad es gribu teikt to, ka runājot par publicitātes pasākumiem, tātad ir sagatavoti arī raksti, un gribu teikt to, ka šodien Latvijas universitātē notiek konference, kurā tiek popularizēti arī šī projekta rezultāti. Rīgas Stradiņa universitāte marta organizēs publisko pasākumu par augstāko izglītību, un maijā notiek Rēzeknes tehnoloģija akadēmijas zinātniskā konference, starptautiskā zinātniskā konference, kur tiks publiskoti arī šī projekta rezultāti. Paldies! Darba pakas numur 6 grupai par kvalitatīviem rezultātiem. Paldies, kolēģi, un esam gatavi atbildēt jūsu jautājumiem. Jā, liels paldies profesorai, un varbūt kādi jautājumi? Varbūt kāds būs tomēr saņēmies pateikt mutiski jautājumu, ne tikai čatām. Izskatās, ka jautājuma nav, varbūt kāds tomēr vēl kaut ko grib uzdot. Ja nav jautājuma, tad es varētu varbūt arī iet tālāk. Nav neviens. Nē, laikam tomēr nevienam jautājumu nav. Paldies, liels profesorei. Tad varbūt diskusijas sadaļā būs kāds jautājums. Jā, labi, dosimies tālāk, un kā nākamu aicināšu Vidzemes augstskolas profesoru Gati Krūmiņu. Jā, labdien visiem. Tā, es tūlīt tās mēģināšu nošērot. Tas, ko es jums gribu parādīt. Tā. Tas mums brīdis. Tā.
Tā, jūs redzat manu prezentāciju tagad, jā? Jā, ir redzams, jā. Tagad ir redzams. Tā, es tūlīt es vēl noņemšu no skrienu. Labi, es atvainojos, te man bija neliela tehniska aizķeršanās. Jā, bet es ķeršos klāt, tad nu, es esmu deleģēts pārstāvēt tā kā piekto darba paku, bet es runāšu faktiski ar pa tādu vienu šaurāku lietu, kas mūsuprāt visvairāk ir pievērsusi uzmanību. Tātad, nu, tās ir šī valdības komunikācija. Un tas arī bija tas specifiskais nodams, kas mums bija valsts kancelējai, tātad nu, par šo valdības komunikāciju. Tātad sākotnējais šis pasūtījums bija tātad pat Covid šo pirmo vilni, kas bija pavasarī, bet nu, skaidrs, ka mēs pievērsām diezgan lielu uzmanību arī tam, kas notika rudenī, ja, jo, protams, ka šis salīdzinošais aspekts īpaši nu, sabiedriskā telpā nu, cilvēkiem ir daudz interesantāks un varbūt tas, kas pavasarī zināmā mērā jau arī kaut kādā veidā aizmirsies. Bet nu, kā tad mēs nonācām arī dizainējot šo pētījumu pie tā, kad nu, mēs sapratām, ka būtībā, ja mēs runājam par šo valdības komunikācijas stratēģiju, nu, ko valdība komunicē, kādā veidā komunicē un ko viņi dara, tad kā tāda nu, faktiski neatņemama sastāvdaļa, ar kuru tā ir jābūt integrētai, tā ir valsts stratēģiskā komunikācija, un tad līdz ar to mēs nevaram vienkārši ņemt un analizēt šo valdības komunikāciju bez stratēģiskās komunikācijas analīzes, tad mēs ņēmām šo pietiekošu plašu lauku, Un tad vēl pavisam, lai tas sev arī dzīvi sarežģītu, jau rakstot šo projektu pieteikumu, mēs sapratām, ka nu, ir jāanalizē arī valsts ilgtermiņa stratēģija. Nu, šīs būtībā, ja mēs paskatāmies šo komunikāciju un pārvaldību, nu, tās ir tās trīs galvenās lietas, ja mēs skatāmies tīri no tādas nu, pārvaldības perspektīvas. Tātad tā ir šī valsts ilgtermiņa stratēģija, ja mēs skatāmies par tādu laiku, teiksim, kaut kādu, nu, 15-20 gadi, tātad, ja ilgtermiņi, tad tas ir tātad Latvija 2030 šobrīd, tad tie ir nacionāli attīstības plāni, tikko viens ir atkal uz 7 gadiem apstiprināts, jā. Un skaidrs, ka tādā ideālajā pasaulē būtu tā, ka šie ilgtermiņa plāni ir integrēti, salikti kopā ar šo valsts stratēģisko komunikāciju, tātad šie visu sistēmu, kas ir būvēta ilgtermiņa komunikācija, un tad būtībā valdības komunikācija, arī krīzes komunikācija ir daļa no šī visa, balstās uz visu šo tad un visu to veido. Bet, nu jā, diemžēl ir tā, ka ne viss ir tik skaisti, ja, ka, nu, kā es tikko izstāstīju, ja, tā tad līdz ar to nu, šajā valsts pārvaldībā, ja mēs tā skatāmies uz tādu kopējo konceptu, ja, tad nu, šie visi trīs elementi tomēr vienoti nestrādā un pietiekoši bieži nestrādā un līdz ar to tur tā ir viena no šīm faktiski lietām, kāpēc šīs problēmas rodās. Ja mēs paskatāmies, un tad mēs faktiski, tad es vispirms sākšu to ilgtermiņu stratēģiju ļoti īsi, tad, nu, tad būtībā, kur ir varbūt tā problēma, tad, kad mēs tā paskatāmies, tad, nu, tad, kad mēs iestājāmies Eiropas Savienībā un NATO, tad, nu, šie mūsu strateģiskie mērķi kļuva tādi neskaidrāki. Lai arī, teiksim, viņi tika nodefinēti, jā, arī diezgan drīz pēc tam, un ir tāds dokuments, uz kuri joprojām atsaucās arī visu veidu plānošanas dokumentos, tātad tas ir šis, nu, Latvijas izaugsmes modelis cilvēks pirmajā vietā, bet nu, un ir tā, tur ir tas lielais izaicinājums, ka tur tika nodefinēts ļoti precīzi, ja, nu, ka galvenais šis izaugsmes resurs Latvijā tas ir zināšanas cilvēka gudrība un ka šeit ir nepieciešams tās investīcijas un tad Latvija nu, tādā pārredzamā periodā varētu sasniegt tādu nu, Eiropas Savienības vidējo dzīves kvalitātes līmeni. Un tur tika iezīmēt arī trīs šī attīstības scenārija, bet, nu, teiksim, paskatoties, diemžēl jāsaka, ka mēs tomēr šajos 15 un vairāk gados esam gājuši tomēr par šo stagnācijas scenāriju, ja mēs paskatāmies, tad, nu, tās tie procesi, kas pie mums šobrīd notiek, viņi diemžēl tomēr notiek vairāk pēc šāda. Tad, nu, mēs šobrīd neredzam, ka ļoti strauji mazinās, teiksim, šī dzīves kvalitātes līmenis starp Eiropas attīstītākajām valstīm un Latviju. Protams, ir progress, ļoti daudz lietas pozitīvas, bet ja mēs skatāmies, tad tas tomēr ir tāds vidējs scenārijs. Un tas, kas ir ārkārtīgi būtiski, jā, tad, teiksim, pārējot uz šo nākamo posmu, ja mēs paskatāmies, jā, vēl, ja mēs paskatāmies šo stratēģiju, tad, nu, mēs arī dziļāk panalizējam to, kas ir noticis ar zinātni augstāku izglītību ar šiem plāniem, kas bija iezīmēti arī nacionālos attīstības plānos arī iepriekšējā periodā, nu, viņi netika pildīti, jā, nu, līdz ar to ir skaidrs, ka, nu, teiksim, šie strateģiskie ilgtermiņa mērķi tiem ir milzīgi izaicinājumi.
Ja mēs skatāmies tālāk par strateģisko komunikāciju, tad nu, arī šeit ir tā, ka nu, strateģiskā komunikācija diemžēl pietiekoši bieži tiek uztverta tīri nu, arī kā kaut kāda informēšana. Ja? Informēšana, bet varbūt par nopietnu problemātiku. Bet nu, kopumā tas, ko mēs arī secinājām, ja, ka strateģiskā komunikācija vairāk tomēr ir tāda rīcība kopums. Nu, tā nav tikai informēšana. Ja? Tad tās ir rīcības. Un arī šajā gadījumā pa valsts ilgtermiņa attīstību, arī šīs investīcijas, teiksim, kas būtu zinātnē augstāk izglītībā citās jomās, tā arī būtu daļa no valsts strateģiskās komunikācijas, kas mobilizē sabiedrību. Un tas nāk nākamais, ja, ka, protams, šo vārdu un darbu saskaņa, kas iet pilnīgi visos līmeņos. Ja jūs kaut ko gribat nokomunicēt, skaidrs, ka jums pašiem tas ir jādara. Un vēl viena ļoti interesanta lieta, kas ieteiksim, kur nu, mums arī viena no šīm pētniecības apakšgrupām ļoti veiksmīgi strādāja, tas ir arī paskatīties arī strateģisko komunikāciju, kā daļa tieši ar šo individu un dažādu sociālo grupu miedarbību ar vidi. Nu, šeit ļoti lieliski tīri eksperimenti parādīja to, ka mainot tīri šo fizisko vidi vairākos objektos, arī mainās cilvēku paradumu, un tas ir ļoti būtiski, jo šajā gadījumā, ja mēs runājam par tādu modernu arī strateģiskās komunikācijas uztveri, tad šo rīcību maiņa ir daudz būtiskāka nekā vienkārši nu, kaut kāda attieknes maiņa, ka cilvēks ir varbūt informēts, bet ļoti būtiski, ka viņš šīs rīcības arī maina. Ja mēs skatāmies tālāk pa valdības komunikāciju, kas nu, interesē visvairāk cilvēks, protams, ja, dažādos veidos, tad ir tas, ka nu, tā pirmais secinājums tiešām padziļināti pētot visu šo situāciju, tātad nu, izmantojam mēs, protams, ļoti dažādas metodas. Ja, tāpat kā pārējās grupas, mums bija gan kvantitīvās aptaujas, gan šīs kvalitatīvās intervijas, etnogrāfiskie novērojumi, viss šis pārējais. Bet, nu, kas, teiksim, bija šis, būtībā šis, nu, pirmais secinājums, kas bija, nu, ka komunikācija sākās jau ar pieņemtajiem lēmumiem, nevis ar to izskaidrošanu. Un tā ir, tas ir tas lielais izaicinājums, ja mēs runājam par to pavasaru, nu, pētot to no dažādiem rakursiem, tomēr tā tradicionālā pieeja Latvijā ir bijis tā, ka, nu, arī valsts pārvaldē dažādos līmeņos, ja, ka tā komunikācija ir atbalsta funkcija. Nu, mēs tagad pieņemam lēmumu, ja, un tagad izskaidrojiet to. Nu, un šajā gadījumā skaidrs, ka nu, tad, nu, tas pietiekoši labi nenostrādāja, ja īpaši situācijās ja šie pieņemtie lēmumi ir sarežģīti, ja, pietiekoši sarežģīti, nepopulāri ja, un reizēm arī nekvalitatīvi. Ja, un tas skaidrs, ka komunikācijas speciālis būtībā to nevar izdarīt. Vēl viena atklāsuma, kas mums nāca, teiksim, ka nu, kopumā šo valdības komunikāciju COVID pirmā viņa laikā sabiedrība uztver pozitīvi, viss noteikti pozitīvi. Un ja mēs tā paskatījāmies uz šo situāciju, nu, tad tomēr mēs izvērtējām to salīdzinoši to, kas notika otrā vilnī, kur šī kritika bija krietni lielāka, un ko jau pārējie kolēģi teica, ka nu, šī uzticības līmenis diezgan strauji tur ir krities, ja, arī pat medijiem, ja, tad es teiktu tā, ka nu, tas arī tas secinājums, ka nevis šī sistēmiskā pieeja, ja teiksim, nu, šo situāciju pavasarī izvilki, tā varētu teikt, bet tas bija tiešām reāli šo iesaistīto darbinieku nu, profesionalitāte, entuziasms, ja. Un arī es teiktu, ka tomēr, ka nu, šis Covid pirmais vilnis mūs skāra salīdzinoši mazāk nekā citas valsts. Ja tas būtu bijis uzreiz ar tādu sitienu, kā bija otrais vilnis, tā situācija būtu krietni savādāka. Te vienkārši pāris slaidi, vienkārši kā piemēri par to, ja teiksim, kā tik veidot šis krīzes vadības centrs, ja, nu, šo premjeras nošairoja sākumā parādījās šīs trīs grupas, ja mēs varam redzēt, kas tad ir atbildīgie, kādas tad valdības nu, politiskā līmenī redzēja, kas tad ir šīs galvenās problēmas, kas jārisina. Ja, nu, tātad, protams, medicīniskā, jā, labi, jā, tad ir uguns dzēšanas glābšanas dienas, jā, teiksim, krīzes vadības koordinācijas grupa, un tad nodarbinātība, kas ieteiksim finanses, jā, kur bija finanšu ministrija Rēris. Un pēc tam viņi papildināja to ar ekonomikas stimulāciju, bet mēs redzam, ka, nu, diemžēl, šī komunikācija, teiksim, nekur neparādās, jā, viņi tika tā virtuāli uzticēt kā tādas, nu, horizontālā prioritāte, bet, nu, mēs redzam, ka Tomēr arī nu, citās valstīs pasaulē, piemēram, Lielbritānijā, diezgan būtiski jā, šo komunikācijas lomu uztver. Un, ja mēs tam būtu pievērsuši uzmanību jau pavasarī, tad iespējams, ka rudenī šī komunikācijas sabiedrība būtu bijusi krietni veiksmīgāka. Un tātad, nu, jau pie secinājumiem priekšlikumiem, tātad ļoti būtiski, protams, ir stiprināt kopumā, ja mēs runājam par šo mūsu jautājumu, tad ir politisko šo nu, ilgtermiņu domāšanas kultūru. Un tas, ka skatīties, ja, ka tu nevar īstermiņu mērķus nostādīt kā augstākas prioritātes un aizmirst par ilgtermiņu mērķiem. Un tas ir tas, kas, diemžēl, jau nu, sistēmiski Latvijā nestrādā, netikai kliboja, bet nu, tā ir problēma līdz ar to arī šobrīd, ja,
tad, kad parādās pietiekoši lielas dažādas investīcijas, naudas, atbalsta naudas, ja būtu lielāka skaidrība un izpratne par šo ilgtermiņu, mēs runājam par šo stratēģiju, ja tad arī būtu daudz vieglāk stratēģiski komunicēt ilgtermiņu mērķi un mobilizēt šo sabiedrību. Un skaidrs, ka ir jābūt šai integrācijai. Ja mēs paskatāmies, ja, tad arī šai ilgtermiņa vidētermiņa stratēģija ir jābūt integrēta ar strateģisko komunikāciju, šo strateģiskās komunikācijas sistēmu, ar šiem strateģiskiem naratīviem, kas ir un visiem šiem vēstījumu sistēmām. Jo, nu, piemēram, ja mēs salīdzinām kaut vai šo NAPU pēdējo, kas mums ir pieņemts, viņš pēc struktūras būtībā viņš nav salādots ar strateģisko komunikāciju, tur ir ļoti daudz pretrunas. Un līdz ar to, kā to var risināt, ja to var risināt gan tāpat kā komunikācijā ir jāpiesaista jau pie lēmumu pieņemšanas agrīnākā stadijā šie komunikācijas eksperti, lai viņi izprot jau šo lēmumu pieņemšanu, kas ir, es saprotu, ka tas jau šobrīd tiek darīts vairāk, ja, un otrs arī plānošanas dokumenti izstrādāt, tad šie komunikācijas stratēģi arī ir jāpiesaista daudz ātrāk, ja, teiksim, nu, līdz ar to, lai tās visas lietas būtu savietojamas. Un tad vēl teiksim, kas ir skaidrs, ja, kad šai komunikācija ir jāatmet, teiksim, šī ideja par to, ka tā ir faktiski kā tāda nu, atbalsta funkcija, tikai kaut kāda, ja, bet nu, komunikācija tā ir reāla vadības funkcija. Un jā, es jau pieminēju tātad par šo agrīnāko lēmumu pieņemšanu un vēl ļoti svarīgas divas lietas, ja, kas bija. Nu, kas izpalika pavasarī, jā, teiksim, tas ir monitorēšana, tā ir sabiedrības analīze, to jau arī kolēģi ir pieminējuši, jā, ka, nu, būtībā informācija, kā jūtas sabiedrība, ko patiesībā viņi kādā veidā ir, un ko viņi ir gatavi darīt, ko nē, nebija, jā, un tas bija tāda intuitīva darbība, jā, kas tajā ziņā nostrādā, jā, bet, nu, katrā ziņā ir vajadzīgi, teiksim, ir jābūt šīs sabiedrības monitoringam, jāsaprot, un, protams, ir jābūt mērķētākai komunikācijai. Mēs tagad runājam, ka nu, viena no lielākām komunikācijas aktivitātēm noteikti būs saistība ar vakcināciju, nu, tad jāskatās, ar kurām konkrētām sabiedrības mērķi grupām mēs strādājam, kādus mēs viņiem dodam šos vēstījumus, tu nevar visai sabiedrībai palaist kaut ko vienu. Bet, lai to izdarītu, šī sabiedrība jāpazīst, jāsaprot, kas tur ir. Un, protams, tas, ka ir jāapzinās, ka nekvalitatīvi pieņemts lēmums, nu, nav vienkārši iespējams kvalitatīvi nokomunicēt. Nu, jā, lēmumi ir haotiski, jā. Un nekvalitatīvi, ja sasteigti, ja teiksim pretrunīgi, nu tad tur arī komunikācijas cilvēki to nevar izglābt. Un būtībā būtu tāds noslēgums neakadēmisks nedaudz par to, ka, nu, ka viss ļoti būtiski ir šis sagatavotības fāze, ja, un tur ir divas lietas, ja, nu vai cik jūs esat kaut kādai krīzei sagatavoti, ja, un man šis stāsts par trim siventiņiem ienāca prātā, ja, kad, nu, viens variants, ka, teiksim, jums ir trīs dažādas iespējas, kā jūs rīkojaties, Un tad, ja jūs esat arī šo salmu māju uzbūvējuši un atnāk vilks un pūš to visu projām, tad būtībā, ka nākamā alternatīva tomēr ir tā, ka jums ir tas vecākais brālis, ko jūs esat sadarbojušies, un tad jūs varat kaut kur paglābties. Tā kā divas lietas domāt ilgtermiņā, domāt, kā jūs šīs lietas būtībā varat arī pēc tam krīzi pārvarēt, un otrs arī sadarbība. Sadarbība ārkārtīgi būtisks faktors, par ko arī mēs esam secinājuši, ka neraugoties uz to, ka mums aicina distancēties, tas nenozīmē, ka mums ir jābeidz sadarboties dažādās jomās, disciplīnās tā tālāk. Nu, tas bija tas, ko es ļoti īsi gribēju te izstāstīt, ja, bet, protams, mums ļoti daudz vēl citi virzieni mums arī bija, ko mēs pētījām un darījām, bet šis bija tas pats galvenais, ko mēs izdarījām. Jā, paldies! Jā, liels paldies! Un varbūt kādam ir jautājumi? Justīna pacēla roku. Jā, es varbūt man viens jautājums. Ir tātad, jā, Justīna Vīķi no Rīgas Treņu universitātes. Man ir jautājums Gatim Krūmiņam. Jūs savā pētījumā analizējāt valdības komunikāciju un tās efektivitāti pandēmijas laikā. Un tas jautājums būtu sekojoši. Kādi varbūt ir jūsu galvenie ieteikumi komunikatoriem, komunikācijas speciālistiem par to, kā sasniegt tās iedzīvotāju daļas, kas valdības lēmumiem informācijai neusticis. Piemēram, aicina nelietot sejas maskas, ignorēt mājasēdes noteikumus un arī varbūt iestāties pret vakcināciju. Jums arī varbūt ir šādi ieteikumi vai atziņas? Es redzu, ka Gats Krūmiņš laikam mūs pameta. Nē, viņš ir šeit, viņam ir izslēgts mikrofons.
man ir ieslēgts atkal. Jā, jā paldies, jā. Tagad man var dzirdēt. Jā, nu tātad attiecībā šo ir skaidrs, ka pats nu, galvenais ieteikums ir tas, kad ir šīs mērķi grupas jāapzina, jā, viņas ir jāpazīst un jāsaprot, kāda ir viņu informācijas patēriņa paradumu un kāda viņa informācijas kanāla, kas ir. Un, un vēl viena lieta, protams, ir, ka mēs, nu, mums nav jāuzspiež, jā, mums ir jābūt pietiekoši pacietīgiem, jā, ir kaut kādas sabiedrības grupas, jā, kuras ir, nu, savos, piemēram, ja mēs runājam konkrēti par šo, nu, vakcinēšanos, jā, par šiem skeptiķiem, viņas salīdzinoši tomēr ir pietiekoši nelielas, jā, mums ir vairāk jāstrādā pacietīgi ar šīm svārstīgajām daļām, jā, kas nonāk pie šiem saviem secinājumiem. Jo, nu, tas ir, to mēs arī varam paskatīties, ja būtu šīs, nu, noliedzošās daļas, būtu vairāk viņu, tad mēs redzētu arī šajos, nu, protesta akcijās, tad cilvēks skaits arī būtu daudz, daudz lielāks, jā. Jā, paldies, un vēl viens jautājums, mums ir vēl laiciņš vienam jautājumam, Aldis Lieljuks vēlas uzdot jautājumu, cik saprotu. Jā, paldies. Man Gatim tāds jautājums ir, nu, mūsu jau ilgadīgajā pieredzē tas nav pirmā krīze. Sakiet, vai jūs paskatījāties tos ministru kabineta rīkojumu, kad bija pieņemta akurāt jau 10 gadus atpakaļ, kas bija paredzēta pasākumu 2011-13 gadām, kur jau veselā virkni pasākumu bija paredzēta krīžu komunikācijā. Un kas joprojām brīnumainā kārtā nav atcelts tas rīkojums, es viņu, tāpēc, ka pats rakstīju, tāpēc labi zinu. Bet man tas centrālais jautājums, kas ir, nu, pilnīgi, manuprāt, kliedzoši, Gati, kur māca krīžu komunikāciju tiem, kuriem jākomunicē? Es domāju, ka jūs varbūt arī skatījāties ne tikai valdības krīzi, bet es arī valdības situāciju, bet es domāju arī pašvaldības situāciju. Kur tie cilvēki apgūst? Es par to jautājumu ar izēmu ļoti cītīgi centos viņiem iestāstīt, kad ir nepieciešams to mācīt Latvijas augstskolās. Nu, toreiz Brikšs kundze iesākām, un diemžēl nu, viņam nomira, bet tā tas jautājums ir gaisā. Cik es zinu jūsu augstskolā, es zinu ļoti augstu līmeņa pasniedzēja brauca no Air Baltic, es nezinu, vai tas tagad ir. Jo tad, kad es to plānu rakstīju 10 gadus atpakaļ, neviens no ministriju komunikatoriem nebija vispār izglītots krīžu komunikācijā. Viņam nav prasmes, ja mēs to neuzliekam uz platformu, nu uz zināšanām, ja, kur pasaulē ir grāmatu sarakstīts. Es arī neredzu komunikatorus pašus. Tas, ko mēs šodien redzam, runā valdības vadītājs, runā ministri un augstākais līmenis, ko var izdarīt komunikators, pieteikt viņus. Tas ir arī viss, bet mēs taču to ļoti labi zinām, kad, lai pateiktu sliktas ziņas, varbūt ir jāzina, kā to pateikt, kā tos cilvēkus pārliecināt, ja? Un tad arī būs kaut kāds rezultāts. Šobrīd mēs skatāmies retrospektīvi. Jā, nav, vai mēs, vai kaut viena krīze ir bijusi, ka mēs varētu teikt, ka ir bijusi normāla komunikācija? Neviena. Pastāmies, katrs mazākais moments, kāds mums ir parādījies, vai par finansēm, nerunājot par 2009. Gada krīzi, viss ir bijis ļoti, ļoti slikti ar šo komunikāciju. Un es to saskatu tieši tādā apstāklī, kad nav mums augstskolās izglītības pamats, uz kā veidot tos krīžu komunikācijas speciālisti. Ikdienas komunikācija pastāstīt, jā, es pieņemu visi labi apmācīt, to es redzu pat saviem studentiem, brīnišķīgi māk vidusskolas students pasniegt, prezentāciju uztaisīt un visu, ko izdarīt. Bet krīžu komunikācija nav tas pats, kas parastā, vai ne? Jā, paldies par jautājumu un arī komentāru. Reka Andra Oškalni jau profesora raksta, ka RSU stradiņa programmā sabiedriskās attiecības ir kurs par krīžu komunikāciju. Bet es teiktu tā, ka jā, nu šis jautājums tas ir arī viena no mūsu rekomendācijām, ka mums ir jāveido nu, īpaši specifiska apmācība programma šādos specifiskos jautājumos tieši tiem cilvēkiem, kas ar to strādā. Jo, nu, piemēram, arī mūsu, mēs arī šiem jautājumiem pievēršamies, bet nu, tas būtu tiešām mērķējams ļoti konkrēti uz augstāko politisko vadību, ja, uz ierēdniecību,
Es zinu, ka ir, nu, man arī personīgi bija pieredze, kur mēs pa strateģisko komunikāciju organizējām apmācību kursus valsts administrācijas skolā mūs pieeicināja, bet nu, tiešām es teiktu tā, ka nu, visi cieņi tiem 5 vai 7 cilvēkiem, kas uz tiem kursiem atnāca, bet nu, viņi nav tie galvenie lēmumi pieņēmēji, un tas arī ļoti labi politiski rāda attieksmi pret šiem jautājumiem, un tas ir tas, nu, kas katastrofāli pietrūks no šīs izpratnes līmenis, jā, līdz ar to, kad nu, izpratnes līmenis, ka tas ir svarīgi. Otra lieta, ko jūs jau arī pieminējāt un ļoti precīzi, kad krīzes atkārtojas un, piemēram, arī iepriekšējā krīze, tad, kad bija, tad arī atcerējās, ka ir ilgtermiņa stratēģijas, kaut kādi stratēģiskie dokumenti, un tie ir tā, tas, nu, tur ir tas izaicinājums, ka tad, kad ir nepatikšanas, tad atcerās kaut ko tādu, un tad, kad tā situācija normalizējas, nu, tad atkal atgriežas pie visu tā paša pie īstermiņa domāšanas, un kas, tā kā es teiktu, nu, tas ir tā fundamentālā problēma, ja, kas Latvijā ir, ka mēs visu laiku esam tādā, nu, nav, teiksim, šī ilgtermiņa politikas domāšanas kultūra, ja, un nu, tas ir tiešām tur vesela virkne pasākumiem, kas ir jāveic, ja, un viens no tiem, protams, ir šīs apmācības, bet, nu, to, protams, mēs nevaram nekādā veidā kā akadēmiskā vidu uzspies, bet, nu, tur būtu, tas būtu normāli, ka, piemēram, premjeras un ministri politiskā līmenī pasaka, nu, tiem galveniem lēmumu pieņēmējiem, ja, departamentu vadītājiem, valsts sekretāriem šīs lietas ir jāapgūst, jāmācās un jāpārzina ļoti labi, nu, tā kā, Nu, tas ir, manuprāt, vienīgais ceļš. Un otra lieta, ka to nevar izdarīt tagad kampaņveidīgi 1 vai 2 gadu laikā. Nu, tur ir vismaz vajadzīgi 5-7 gadi, jā, intensīvi pie tā metodiski strādāt, atkārtot, un tad tas rezultāts būs. To arī īstermiņā nevar tagad ar vieniem kursiņiem uztaisīt. Jā, paldies par atbildi. Cik redzēju, vēl vienam cilvēkam bija jautājums, bet to varbūt jautājumu tad tajā lielajā diskusijas sadaļā. Īstums priekšu. Jā, es mums priekšu, nedaudz jau esam pāri laikam, bet es domāju, ka mēs beigās ieklausamies. Tad kā nākamo lūkšu Rīgas Tradiņu universitātes komunikācijas fakultātes dekānu un profesoru Andru Oškalni. Labdien, kolēģi, labdien izturīgie zināt, kā arī mūsu brokastu dalībnieki, mēs jau pamazām tuvojamies pusdienām, man ir dotas šajā pasākumā 5 minūtes, es arī apņemos tās godīgi izmantot un pavisam īsi pastāstīšu galvenos secinājumus no vienas nu, tātad darba pakas numur 4 sadaļas par ziņu un dezinformācijas analīzi. Tā, kaut kas... Tātad īsi par datiem, jau pavasarī mēs bez jebkādiem resursiem kopā ar Lietuvas kolēģiem izveidojam anketu un sākām aptaujāt. 2 aptaujas veiktas septembrī, viena web panelī, otra tiešās intervijas iedzīvotāji dzīves vietās un šī projekta ietvaros tapa arī RSU veselības komunikācijas students Sants Mežzīles maģistra darbs. Kurā viņa veica intervijas ar cilvēkiem, kas Facebook izplata dezinformāciju, mēģinot saprast, kāpēc cilvēki tā rīkojas. Tātad tas, kas tālāk būs redzams, ir secinājumi par COVID ziņu uztveri un ietekmi, par dezinformācijas uztveri sabiedrībā un par pieminētiem dezinformācijas izplatītājiem. Šie ir ļoti populāri pētījumam, Nu, tādi temati mērķi, bet mūsu projektā mēs esam unikāli, ka mēs šos komunikācijas un publiskās informācijas mediju studiju aspektus analizējam kontekstā ar veselības tātad, komunikācijas teorijām. No tām esam izvēlējušies tātad, skatīties, vai ir kādas savstarpējas kopsakarības starp tā saucamo uztvers, to saslimšanas risku un saņem to informāciju. Ja runājot par kauzalitāti, tātad mūsu pētījumā, mūsu pieņēmums ir, ka tātad ir iesākusies pandēmija, cilvēki saņem informāciju, pateicoties šai informācijai, viņi spēj novērtēt savu risku saslimt un tālākā viņu rīcība, uzvedība var noteikt gan individu veselību, gan kopumā pandēmijas gaitu valstī. Tātad, runājot par ziņu uztveri, kreisajā augšējā stūrī jūs redzat datus
par to, kā sadalās sabiedrība atkarībā no apdraudējuma riska. Un šie dati ir līdzīgi gan pavasarī, gan rudenī, un tikai nedaudz palielinās riska novērtējums gada beigās. Tātad viena sestdaļa jūt augstu saslimšanas risku, viena sestdaļa uzskata, ka to neapdraud saslimšana, un divas trešdaļas salīdzinoši adekvāti novērtē. Attiecībā uz ziņu uztveri mēs redzam atkal tātad divi kopējos datos, ka puse sabiedrība cenšas regulāri sekot, mēs redzam pēc citiem datiem, tie ir ļoti zinoši par slimību, un vienlaikus ir novērojums, nogurums, interese zudums, protams, var būt vienlaikus informēts cilvēks un noguris, bet tas ir svarīgs aspekts, un salīdzinot ar citu valstu datiem Latvijā ir augstāks tās augtais ziņu nogurums un daudz augstāks izvairīšanās no Covid ziņām. Tātad īpatsvars sabiedrībā, tātad trešā daļa atzīst, ka cenšas izvairīties un apmēram tikpat daudz reizēm izvairās. Tātad labās puses grafikā jūs redzat dažādus psiholoģiskos stāvokļus, ko atzīst respondenti, cilvēki jūtas nedroši, bezpalīdzīgi, sekojot ziņām, satraukti, nomākti. Lielākās grupas ir tie, kas tātad seko, jūtas drošāk un var plānot savu dzīvi. Un cilvēki, kurš ziņas atstāja vienaldzīgus, jo tajos nav nekā svarīga vai nekā jauna, tas, kas ir būtisks un saskan ar tālāko, ir tātad 40, gandrīz 40% un vēl ceturtā daļa, kas šaubās par ziņu kvalitāti, par patiesību un īsti neusticas sniegtajai informācijai par Covid pandēmiju. Un tūlīt tātad parādīšu vienu no grafikiem attiecībā uz dezinformācijas pētījumu, kur mēs arī varam redzēt dažas nu, tādas kopsakarības, kā tādi skaļākie apgalvojumi, ko mēs priekšizpētē veicām sociālos medijos un komentāru vietnēs, lai redzētu, kādi ir galvenie vēstījumi, ka tie spilgtākie būtībā neuzrunā vairāk par 10%, bet tomēr ir atsevišķi, nu, teiksim, mēs varam uzskatīt, ka pret dezinformāciju ir vidēji laba noturība Latvijas iedzīvotājiem, bet mēs redzam, ka, teiksim, viens no apgalvojumiem saistīts ar nepatiesu informāciju par nāves gadījumiem, tātad ir salīdzinoši, tiek uzskatīts par ticamu, un trešā daļa tam uzticis, tāpat kā līdzīgi mēs redzam citos datos, ka trešā daļa uzskata, ka Covid pandēmija ir politiķiem izdevīga un sasaistīta ar politiķiem. Tātad mēs šajā publiskajā vidē redzam vēl vienu faktoru, ko mēs arī analizējam, bet šeit grafikos tas nav, un tā ir uzticēšanās informācijas avotiem, uzticēšanās medijiem un institūcijām. Un tātad kultūras teorijas uzticēšanos interpretē kā sabiedrības kultūras faktoru, kas ilgākā laikā ir radies, un Latvijas un vispār Austrumeiropas sabiedrības ir ļoti tātad izteikti zemāka uzticēšanās institūcijām un tāpat arī medijiem, kas ir viena no demokrātijai būtiskākajām institūcijām. Savukārt veiktspējas teorijas saka, ka uzticēšanos mēs varam vērtēt pēc tā, kā katra institūcija darbojas. Un tātad mums arī ir dati, kā tas tika vērtēts, bet tas jau bija minēts arī Vēnbergas kundzes un citos pētījumos. Ātri par secinājumiem, tātad, ko mēs redzējām, ka sociāldemogrāfiskie dati ir salīdzinoši nenozīmīgi, ziņu uztverē, ir svarīga izglītība, jauni cilvēki ir viegliprātīgāki, vīrieši mazāk, teiksim, interesējas par ziņām un
tām neusticis, bet tas visticamāk ir saistīts ar izglītību. Diemžēl Latvijā izglītības līmenis vīriešiem ir būtiski zemāks nekā sievietēm. Tātad, ko mēs varam redzēt? Ka slimības riska uztveri, balstoties, nu, saliekot kopā ziņas un to, kā cilvēki novērtē savu iespēju saslimt, ietekmē informācijas lietojums un jau minētā uzticība informācijas avotiem. Tātad, jo mazāk informēts, jo zemāks riska vērtējums, bet saka, ka ir noguruši, bezspēcīgi, nevēlas vispār neko zināt par COVID. Ja, tātad savīs kopā vairāk faktori un arī tie, kas ir mazāk informēti, mazāk zinoši, arī uzskata, ka var mazāk ticēt informācijai un tā viņus ir nomākusi. Un atkal otrādi tie, kas seko informācijai, saņems, pat tad, ja ir noguruši vai vienaldzīgi, vienlaikus cenšas un ir vairāk ieinteresēti ievērot drošības pasākums. Par dezinformāciju jūsu izklaidēju es pievienoju divus citātus. Arī dezinformācija, kas ir daļa no publiskās informācijas, mēs varam novērot, ka izglītība ir ļoti svarīga nozīme gan atpazīstot dezinformāciju, gan vienlaikus novērtējot savu saslimšanas risku. Savukārt, ja cilvēki uzticas dezinformācijai, viņi zemāk vērtē savu iespēju vai savu ģimenes locekļu iespēju saslimt. Tātad mēs to varam skaidrot ar vairākām teorētiskām pieejām, savienojot kopā ar uzticēšanās informācijas avotiem un īpaši medijiem. Mēs redzam tā saucamo naidīgo mediju efektu, kur cilvēki, kam nepatīk vai traucē šī informācija, sāk uzskatīt, ka pats medijs ir neobjektīvs un tātad naidīgs, meklējot alternatīvas emocijas. Un tas, kas parādās Sants Mežzīles intervijās, kur viņi veic tematisko analīzi, tātad altūrisma fenomens, šie visi intervētie cilvēki, ļoti interesants intervijas, viņi nav ne muļķi, ne tādi, kas nesaprot, kas ir COVID, bet viņu misija ir palīdzēt tātad propagandas un nēsošas patiesas informācijas apstākļos, kā viņiem šķiet citiem iegūt informāciju. Tur ir vairākas grupas šo cilvēku, atkarībā no uzvedības ir tādi, kas vienkārši, tātad izplati ir tādi, kas paši rāda, ir tādi, kas ir izveidojuši mājaslapas, kuras ar Facebook palīdzību popularizē un tātad iesaistās publiskās informācijas apritē. Un tātad vēl dažas atziņas, kas mums var palīdzēt saprast, jo dezinformācija ir ļoti daudz slāņā un daudz faktoru parādība. Mēs redzam gan pēc intervijām, pārsvarā pēc intervijām, ka dezinformācija ir diezgan grūti tātad, ar to tikt galā, jo ir cilvēku esošie uzskati un tātad aktuālajā informācijā daļa cilvēki meklē apstiprinājumu un neatrodot tātad vai nu pretojas vai novēršas vai meklē alternatīvas avotus, mēs varam redzēt tās augtumā noturīgās pārliecības efektu, kā arī tad iepazīstoties šie dezinformācijas izplatītājs, tarp tiem ir arī medicīnas māsa kāda, ja arī iepazīstoties ar informāciju vienalga to interpretē, nu, esošo uzskatu robežās. Un, protams, tas, ka dezinformācija ļoti viegli ātri izplatās, tas rada pārējos efektus, šos iluzorās patiesības un maldīgās vienprātības efektus, kas rada iespaidu, ka tā domā visi un alternatīvā vide it kā nu, tādā pieņēmuma līmenī kļūst pati galvenā, kur cilvēki iegūst informāciju. Paldies jums! Vai ir kādi mani jautājumi? Jā, liels paldies. Man šķiet, ka čatā ir jautājums, vai pasaulē ir vēl kāda valdība, kuras ministri nesanāk kopā uz sēdēm. Es nepaspēju uztvert to, kad šis jautājums atnāca, man šķiet, ka tas bija šeit, vai arī varbūt citai prezentācijai. Labi, tad to turpināsim diskusijas daļā. Varbūt ir kāds jautājums tieši profesorai Roškalnai.
Izskatās, ka jautājumu nav arī čatā neviens. Paldies, varbūt būs jautājumi lielajā diskusijas sadaļā. Nē, tomēr ir viens jautājums. Aldis, lielvīks, lūdzu. Jā, nu, labdien. Es domāju, ko pajautāt, Andē, tādu jautājumu, kā izskatās šobrīd ar to valdības sniegtajām ziņām. Tātad mēs zinām, uztaisīja mums tādu brīnumu centru, un pirmā Juhņevičs izgājiens publiskā telpā pilnīgi garām. Jā, tātad viņa ko saka, ka nebūs nekādas izvēles vakcīnu izvēlē, un kāda pienāks tādu dabūsi. Bet tanī pat laikā nav pastījusies, ka divu dienu atpakaļ runā Eiropas ziņās par to, ka lūk ir tagad AstraZeneca nav pārbaudīts uz vecumu virs 65 gadiem, un to vispār tādiem cilvēkiem neiesaka nemaz vakcinēt. Un tagad īstenībā nu, tādā līmenī ja, cilvēks runā, kas nu, pat ielikts ir, kā nodrošināt to operatīvitāti, lai kaut kāds plašāks skats tiem cilvēkiem, jo viņš sarunā, nu, var iedomāties, kas tagad notiek, tagad nekā tu, nu, kā tu tagad pārliecinās, un tagad jautājums, ar kurām tur ticēt, kurām neticēt tagad, jā, attiecībā uz to paši it kā nav fake ziņa, bet viņa, nu, neāk, es nezinu, kādā, tur taču paņēma cilvēkus par, manuprāt, divreiz lielākām algām, kā jebkurām profesoram, pareizi. Un tieši pa krīžu komunikāciju. Nu, kur tas rezultāts ir? Ja? Nu, pirmais izgājiens un šitāds fēlēts. Nu, nu kā tā? Kā, jo, redzi, tagad iznāk, ka nevis īsti, teiksim, tā feika ziņa labi no visādiem cilvēkiem, bet tā feika ziņa iznāk tieši nu, no tādi atbildīgākiem cilvēkiem. Es domāju, arī, ja mēs tā riktīgi pastīties pa tā maskā, mēs redzam, ka tagad, nu, tam pašam dumpim ļoti grūti tagad ir pateikt pagaida. Kāpēc tad tu sākumā teici, ka tām maskām nav jēgas, jā? Un, ko, un tagad, jā, nu... Kā? Varbūt profesoru Oškalnu varētu atbildēt. Jā, uz jautājumu mums laiks arī nedaudz ir ierabžots. Jā, paldies par lielo komentāru. Man diezgan grūti būs atbildēt, jo laikam es nu, neesmu tieši tos pašas frāzes dzirdējis vai redzējis, bet es varu uzreiz pateikt un papildināt arī, ko Gats Krūmiņš gan no rīta agri par radio teica, gan šajā, ka faktiski bija problēmas un joprojām ir problēmas visos komunikācijas posmos, bet pārsvarā gan vēstījumos, gan, nu teiksim, attiecībā pret auditoriju. Un tas, kas nav pirmkārt, ir ļoti daudz vienveidīgu vēstījumu un neskaidri pietrūkst skaidrības un pietrūkst skaidrojuma nevar tieši no tā, ko Aldis stāsta par savu uztveri, kā ir uztverti pirmie komunikācijas mēģinājumi jaunajiem birojam, ir redzams, ka nav izskaidrojums, nav interpretācija, ko īsti nozīmē katrs lēmums katrai konkrētai grupai. Un tas būtu pirmais darbs, kas jādara, bet mēs arī novembrī konsultējam, un es jau tagad redzu rudenī un ziemas sākumā, ka ir kaut kas ņemts vērā, kā tiek veidot komunikācija, bet, nu, protams, ir potenciāls. Jā, paldies, profesori Jānai Roškalnai. Un varam ķerties pie pēdējās prezentācijas šodien, pirms lielās diskusijas daļas. Un tad vēlētos dot vārdu Vidzemes augstskolas asociētāju profesoriem pētniecei Vinetai Silkānai. Tā, vai mani dzirdēji? Jā, tad mēs īsti paskatīsimies uz to, kā uz šo Covid laiku var paskatīties no pilsoniskās aktivitātes perspektīvas. Un, respektīvi, tas mūsu pētnieku apakšgrupas lielais uzdevums bija tieši paskatīties, kā tad pati sabiedrība iesaistījās šī krīzes situācijas pārvarēšanā. Un šo te, kā tad Latvijas sabiedrība iesaistījās Covid seku mazināšanā. Mēs raudzījāmies, mēs skatījāmies no brīvprātīgo kustības paliec mājās perspektīvas
Un tad šīs kustības mērķis bija mazināt pandēmijas izraisītās krīzes sekas, sniedzot palīdzību tiem iedzīvotājiem, kuri bija riska grupās un kuriem bija jāievēro pašizolācija vai karantīna. Es uzreiz ķeršos pie secinājumiem, un tā labā ziņa ir tā, ka sabiedrība ir gatava un ieinteresēta veikt brīvprātīgo darbu, ļoti atsaucīgi un arī gatava palīdzēt citiem, bet šī motivācija palīdzēt ir saistīta ar uztverto apdraudējumu līmeni. Līdz ko pavasarī uz otru pusi šis uztvertais apdraudējumu līmenis samazinājās, tā arī mazinājās šo brīvprātīgo interese un motivāciju palīdzēt, un mēs šobrīd pavisam jau citu situāciju redzam krīzes otrajā vilnī. Visbiežāk kustībā iesaistījās jaunieši un sievietes, aktīvi un sociāli atbildīgi cilvēki, un arī tie, kuri vai nu zaudēja darbu vai kuriem samazinājās darba slodze. Kas ir būtiski, tad tieši šī iesaistīšanās brīvprātīgajā darbā šiem cilvēkiem ļauj psiholoģiski vieglāk pārvarēt krīzi. Un arī ļoti nozīmīgi ir tas, ka iesaistījās daudz cilvēku, kur līdz šim nebija veikuši brīvprātīgo darbu, kuriem tā vispār bija pirmā šī darba pieredze. Palīdzību visbiežāk saņēma tieši vientuļie vecāki, seniori un cilvēki ar veselības problēmām. Kas ir būtiski, lai sasniegtu, lai sniegtu šo te palīdzību un efektīvi izmantot resursus, pietrūka koordinēta sadarbības starp visām iesaistītajām pusēm, un faktiski var teikt, ka NVO un brīvprātīgās organizācijas vispār minimāli vai ļoti maz tika iesaistītas, un līdz ar to vairāk tika uzturētas jau tādas esošas sadarbības saites, šī te jaunā kustība bieži vien tika uztverta kā konkurenti, un netika meklēt visefektīvākie risinājumi, lai sasniegtu visas grupas, kurām nepieciešams palīdzība, respektīvi dominēja kaut kādas iepriekšējās attiecības, nevis vēlme tiešām palīdzēt un izmantot šo te brīvprātīgo darbu. Ļoti tāds interesants fenomens ir nevēlēšanās lūgt brīvprātīgo palīdzību, pat tad, ja tā ir nepieciešama, un noteikti šis būtu tālāk arī vairāk pētāms jautājums. Iespējams, ka līdz ar to palīdzība nenonāca pie visiem, kam tā bija nepieciešama, un piemēram viena no grupām, kuru mēs identificējām, bija ģimenes ar maziem bērniem laukos tieši. Vēl viens no secinājumiem ir tas, ka daļa no cilvēkiem šos brīvprātīgo palīdzību uztvēra kā pakalpojumu sniedzējus un arī attiecīgi pret viņiem izturējās, un tas, protams, samazināja brīvprātīgo motivāciju. Līdz ar to nepieciešams ir domāt par labāku izpratni, tieši kā veidot šo izpratni par brīvprātīgā darba kultūru. Mēs formulējam arī pietiekam daudz šos ieteikumus, bet es pieminēšu šobrīd, manuprāt, tos pašus būtiskākos. Un viens no šiem ieteikumiem, ka nevalstiskās organizācijas un pilsoniskās sabiedrības koordinātārs un vadītājs noteikti ir nepieciešams iesaistīt krīzes koordinācijas komandās, kas tiek veidotas valsts un pašvaldību līmenī. Tad vēl viens no ieteikumiem, ka brīvprātīgo darbu noteikti ir daudz ērtāk organizēt tieši vietējās kopienās, jo tādējādi veiksmīgāk ir iespējams sniegt palīdzību. Tieši vietējās kopienās arī cilvēki labāk izprot un saprot šos vietējās kopienas cilvēku vajadzības dažādās. Ir nepieciešams mainīt brīvprātīgā darba finansēšanas modeli un šos finansēšanas principus tieši valsts un pašvaldības līmenī, jo ir nepieciešams tieši ļaut visefektīvākajam krīzes mazināšanas plānam saņemt finansējumu, nevis naudu piešķirt jau zināmiem sadarbības partneriem, kā tas varbūt bija arī šajā situācijā. Vēl viens no tādiem būtiskiem ieteikumiem ir, ka mēs varam izmantot šo pieredzi, ka šajā brīvprātīgajā darbā iesaistījās ļoti daudz mazākumtautību iedzīvotāji. Līdz ar to šis brīvprātīgais darbs var būt arī kā sabiedrības saliedēšanas instruments. Un visbeidzot, vēl bez citiem nozīmīgiem ieteikumiem, kā piemēram tehnoloģisko risinājumu izmantošanu, mūsuprāt, ļoti būtiski, ka šī palīdzība, kas tiek sniegta, ir cieņpilna.
Respektīvi, tā nedrīkstētu būt virspusēja, tā nedrīkstētu būt formāla, un noteikti ir jāņem vērā šīs saņēmēja vajadzības. Viens no piemēriem, kas droši vien arī ir izskanējis gan sociālos medijos, gan medijos, ir šīs te skolēniem domātās pārtikas pakas. Tas no manas puses īsumā ir viss. Jā, liels paldies, un čata sadaļā jau ir divi jautājumi. Tad varbūt pirmais tad no Agrītas Kijopas būs, jo viņu uzdevu pirmo jautājumu. Vai vairāk komunikācijas ar paliec mājās vadītājiem palīdzēt sadzirdēt līdz šim nesadzirdētos cilvēkus? Pilnīgi noteikti, jo tad, kā jau es minēju, iesaistījās tie cilvēki, kuri kaut kādā ziņā līdz šim nekad nebija, ne tikai nebija darījuši šo te brīvprātīgo darbu, bet kas vispār, teiksim, nu, nebija tāda pietiekama sabiedriska aktīva, un noteikti šādā veidā tieši caur palīdzības sniegšanu ir iespējams uzrunāt arī to sabiedrības daļu, kur kaut kādā mērā vēlas būt tā saucamie labie cilvēki, respektīvi viņi vēlas palīdzēt citiem, un bieži vien varbūt arī tādajādi paši palīdz sev pārvarēt šo te krīzi. Tas īsumā par šo jautājumu, un es redzu arī vēl vienu jautājumu par brīvprātīgā darba finansēšanas izmaiņām. Respektīvi, tas ir vairāk jautājums par to, ka tieši varēja identificēt šajā situācijā, ka ir ļoti, ka jau ir esošie šie te sadarbības līgumi, esošās sadarbības attiecības starp valsts pašvaldību institūcijām un šīm te brīvprātīgo, jau iepriekšējām dažādām jau brīvprātīgo kustībām un brīvprātīgo organizācijām, ka šie te modeļi, šīs attiecības ir daudz spēcīgākas, un līdz ar to nebija iespējams tādām jaunām kustībām, kuras varbūt ir ļoti efektīvas, kaut kādā veidā panākt šos te savus rezultātus, jo vairāk šis finansējums tika piešķerts jau labi zināmām šīm te organizācijām. Jā, paldies, un Līga Žūka vēlas uzdot jautājumu video un audio formātā. Lūdzu. Jā, labdien, Līga Žūka no Rīgas Stradiņas universitātes. Liels paldies par prezentāciju. Jūs jau ieskicējāt šo te problēmu, kad dažas patērētāju grupas, iedzīvotāju grupas tiešām nelūdz šo palīdzību, kuriem tas būtu nepieciešams. Varbūt jūs varētu teikt kādus ieteikumus, kā brīvprātīgiem darboties efektīvāk, lai tieši uzrunātu šos te, šīs grupas, kuras nelūdz palīdzību, bet kurām tās ir ļoti nepieciešama. Šis ir tāds, varētu teikt, komplicēts psiholoģisks jautājums, jo mēs labi zinām, ka ir, šis te fenomens ir pietiekami sarežģīts, un šeit noteikti būtu vēl nepieciešams papildu pētīt, kādā veidā. Tas varbūt saskana ar šo te manu pēdējo ieteikumu par šo te cieņpilno palīdzību, ka respektīvi cilvēki nereti var justies, piemēram, pazemoti, ja viņiem tagad ir jālūdz palīdzība, un kaut kādā veidā viņi, respektīvi, viņu te apziņā ir šis te stiprais cilvēks, kuram nav nepieciešama šī palīdzība, un līdz ar to mums varbūt kopīgi ir nepieciešams meklēt šos te risinājumus, kādā veidā cieņpilni sasniegt šos te cilvēkus, kuriem patiešām nepieciešama palīdzība. Jā, paldies par atbildi, un ja vairāki jautājumu šeit nav pie šīs prezentācijas, Vinetai Silikānei, tad varbūt kādam ir jautājumi vispār kopumā, jebkuram profesoram, jebkuram pētniekam esam nonākuši līdz pēdējai sadaļai, līdz lielajai diskusijai. Ja kādam ir jautājumi audio formātā vai čatā, droši rakstam jautājam, kas interesē attiecīgi, tad uzrakstam arī, kuram profesoram vai pētniekam mēs to adresējam un dosim vārdu viņiem, lai atbildētu. Tad šeit pirmais jautājums jau no Ingas. Vai tika pētīti sociālo zinātņu risinājumu COVID-19 pandēmijas iemeslu mazināšanā, nevis pielāgošanās COVID-19 pandēmijas rādītājiem
radītajiem apstākļiem un pandēmijas sāk mazināšanu, bet gan kā sociālo zinātņu risinājumu var palīdzēt mazināt COVID-19 pandēmiju un nepieļaut jaunu pandēmiju rašanos. Ja tad varbūt Inga varētu uzrakstīt, kam viņa adresē konkrēti šo jautājumu. Tā, profesore Roškalnei, lūdzu. Es mēģināšu īsi atbildēt. Būtībā šie dati mums parāda, ka ko sociālās zinātnes var pateikt par sabiedrību, un faktiski visi minētie kolēģu dati ir izmantojami nākamo pandēmiju novēršanai. Tiksim, komunikācijā mēs skaidri varam pateikt, ka tā ir nevis veselības krīze, bet pat lielākā mērā komunikācijas krīze, un nekādu medicīnas dati vai bioloģijas pētījumu nevar palīdzēt prognozēt sabiedrības uzvedību. Šobrīd dati, kas attiecas uz komunikācijas procesiem, uz informācijas uztveru un tālāko rīcību, mums palīdz, teiksim, jebkurā nākamajā posmā izmantot datus par iepriekš nezināmu fenomenu, kā, teiksim, gan sniegt informāciju, komunicēt, gan organizēt darba vidi, manuprāt, gan psiholoģisko atbalstu vai sociālo palīdzību un cita veida bija ļoti daudz iespējas un tās arī apkopotas ziņojumos tajos, ar kuriem es esmu iepazinusies. Tā kā jā, tur tas ir ļoti labs pamats un parāda sociālo zinātņu spēku. Jā, paldies. Tad varbūt pirms čata jautājuma dosim vārdu audio formātam. Tas mums šodien ir bijis daudz mazāk. Klausē, Dilnieks vēlas jautāt, lūdzu. Jā, paldies. Atbildēju arī uz šo jautājumu. Cits starpā mūsu ziņojumos bija ietverts arī tāda schēma par to ieteicamajiem, kas ilustrē ieteicamo nu, rīcības algoritmu pētījumos, sociālo zinātņu pētījumos balstītas rīcību politikas veidošanai. Tā šajā prezentācijā nebija iekļauta, jo tāds nu, blakus rezultāts ir, bet principā mēs šo schēmu nu, izveidojām, arī zināmā mērā aprobējām un tā iekļauj nu, tādu konstantu sabiedrības novērošanu, tāpēc ka viena no līdzinējām problēmām, kas ir bijusi valdības lēmuma pieņemšanā, ir tā, ka ir bijis ļoti maz informācijas par to, kā sabiedrība patiešām reaģē uz šiem valdības lēmumiem. Tā ir bijusi tāda vairāk vai mazāk taustīšanās tumsā. Un līdz ar to mēs arī izstrādājam šo schēmu, piedāvājot to, kā šo varētu risināt, lai operatīvi varētu reaģēt un saprast, ko sabiedrība dara un kā reaģē uz to, ko valdība dara savukārt. Paldies. Vinitei Klenbergai jautājums. Jā, ne jautājums, bet komentārs arī tikai vēlējos papildināt iepriekš kolēģi teikto par to, kā sociālās zinātnes var palīdzēt risināt vai nepieļaut jaunu pandēmiju atkārtošanos, vai drīzāk, nu, mēs nevaram novērst pandēmiju, mēs varam mazināt tās izplatīšanos sabiedrībā, un es arī varu līdzīgi minēt kā kolēģi par to, ka mūsu ievāktie dati, mēs viņus analizējām pandēmijas kontekstā, bet tie dati, viņi izgaismo sabiedrības rīcību, attieksmi pandēmijas kontekstā, bet problēma būtībā bieži vien jau nav saistīta tikai ar pandēmiju. Piemēram, tie paši mūsu vāktie dati par uzticēšanos dažādiem informācijas avotiem, uzticēšanos valdībai, tie izgaismo institucionālas uzticēšanās problēma ilgtermiņā. Un tas ir jautājums, kas ir jārisina ilgtermiņā. Līdz ar to, teiksim, tie ierosinājumi un rekomendācijas mums bieži vien viņi ir saistīti ar pandēmiju, bet viņi bieži vien ir tā kā doti kopumā ilgtermiņa domāšanas, ilgtermiņa rīcības maiņai. Un ko es vēlējos
vēl papildināt, jā, ka teiksim, tādā ziņā, jā, ka teiksim, sociālā zinātnes tādā ziņā tieši spēj piedāvāt nevis šo vienu konkrēto skatījumus problēmu, bet spēj jau piedāvāt ilglaicīgāku risinājumu problēmai, kas var būt līdzīga arī nākotnē. Paldies. Jā, paldies. Gats Krūmiņš vēlējās izteikties, lūdzu. Jā, nu es arī ļoti īsi par to, vai mēs sociālās zinātnes var novērst pandēmiju. Es teiktu, laikam, ka novērst pandēmijas mēs nevaram, jo tā ir tomēr daļa no planētas Zeme ekosistēmas, ja, kad ir dažādi vīrusi, kas izplatās, bet tas, ko mēs tiešām varam izdarīt, mēs varam nu, labāk iepazīt mūsu sabiedrību, sekot līdz tiešām šīm dažādajām mērķu grupām ja, un izprast, ja, kādas viņas ir, ja, kādas būs viņa reakcijas, un tad mēs varam nu, šīs lietas labāk vadīt un novadīt. Ja. Nu, tas tāpat, ja mums ārā līst lietus, ja mēs saprotam, kas tas ir, mēs izjēmam lietus, mēs nesalīstam. Nu. Un es lielā mērā, tas ir tas jautājums par iedzīvotāju grupām, arī, kas šeit parādījās par to, nu, kā, teiksim, ar salīdzinājums ar Nīderlandi. Es nezinu, ko domā pārējie pētnieki. Manuprāt, tur ir divas lietas. Tā viena lieta par jauniešiem es piekrist, teiksim, kur mēs skatījāmies arī pa vakcīnām, ja, un kas bija tieši pārsteidzoši, ka gados jaunas sievietes bija nu, īpaši skeptiskas. Ja. Nu, tas gan decembra data, tagad iespējams ir mainījušies, ja. Bet tur jau ir tā lieta, ka mums ir ļoti tā sabiedrība, mēs nevaram virspusīgi skatīties, vienkārši paņemt, teiksim, nu, uztaisīt tādu pašu sabiedrības aptauju, kuras mēs te visu lietojam un vienkārši ņem pa horizontāli, jo nav laiks, ja, piemēram, izanalizēt, ko domā sabiedrība. Bet tāda sabiedrība kopumā tāda, nu, vidējās temperatūras mērīšana, tur ar tā problēma sākās, ja, kad mēs tad mēģinām novadīt kaut kādu vienu vēstījumu ja, priekš vidējās temperatūras. Ja, un tad viņa ļoti daudz specifiskas grupas nesasniedz. Ja, un tas, es domāju, ir tas sociālo zinātņu tieši. Un šī dziļāka izprašana, vairāk papētīt šo sabiedrību izprast, tas tas rezultāts būs. Vai tā kā Nīderlandē, es teiktu, ka man liekas, mums nav vēsturiskā pieredze tik aktīvi iet kaut kur ielās un kaut ko darīt. Nu, teiksim, un kopumā nu, mums Latvijā ir bijuši ļoti maz precedenti, ka cilvēki iet ielās, nu, pēc barikādēm šķiet, ja, bija iepriekšējā krīze viens gadījums, ka bija grautiņi, ja. Tā kā es teiktu, ka jā, nu, tā kā, jā, jaunieši ir it kā pozitīvāk arī, kas šeit parādās, jā, kad viņi ir pozitīvāki, bet vienalaicīgi arī ir kaut kādi specifiski jautājumi, kur viņi skeptiski, bet mums viņi jāpazīst, lai mēs viņiem varam komunicēt, jā. Jā, paldies, Ivars Vanadziņš. Jā, es tā kā, laikam, nu, palieku atbildi parādā no auditorijas Pauliem par to, ko var darīt, kā sievietēm tikt vaļā no mājasaimniecības logiem. Tas ir brīnišķīgs jautājums, jo šim Pauliem pašam arī būtu jāpalīdz to darīt. Bet, ja nopietni, es tie atbildi ir vīriešiem jāpalīdz, bet, ja nopietni pētījums satis parāda vienu ļoti, ļoti būtisku lietu, tas, ka galvenais, ko sievietes vēlētos, ir vairāk, nu, ja kas tas nebūtu, vai mājdzīvnieki bērni, vai pagalms, vai mājasos, darīt kopā, es tīvī. Abiem dzimumiem vienlīdz iesaistīties tajā mājasaimniecībā. Tā ir tā nopietna atbilde. Un es varbūt pierreiz izmantošu iespēju atbildēt arī Kristapam, kurš prasa par potenciāliem risinājumiem privātajā sektorā. Īstenībā mēs jau arī pieminēju, ka nu, tas, ko mēs tā kā darījām, prezentējot projektu rezultātus, tika paķert ļoti veikli privātajā biznesā nu, apmācību organizēšanai. Bet tas tāds varbūt tāds soft piemērs, bet ir tāda nopietnāka piemērs, tad faktiski arī pašlaik ar to izzinu, ka ir viens maģistratūras students, arhitekts, kurš ļoti mērķiecīgi skatās, teiksim, nu, pēta arhitektu risinājumus mājas birojiem, restīvi, nu, ko plānojot kaut ko, kā uzreiz paredzēt vietu mājas birojiem, un var pieminēt, piemēram, Igauņu piemēru, kurš jau tādi izskanēja kaut ko sociālajos tīklos, ka viņi jau tirgo viņu, es tad ir jau uztaisījuši un jau pārdod. Nu, tādu, sauksim, tā mājas birojas pagalmā. Es tie tāds konteineru tipa, maza mājiņa, ko pagalmā var uzlikt, nu, kam ir pagalma, protams, ja, ko var uzlikt, tas ir birojas, kur tu aiziet tomēr no tās savas dzīvojumās vidas tieši uz darbu. Ja, nu, tas ir 20 metri varbūt, ja, bet tas ir darbs. Ja, tā kā es domāju, ka šeit ir vienkārši jāraugās pašāk un ir ļoti daudz iespēju. Tā kā es ceru, ka atbildēju gan Kristapam, gan Paulam. Jā, paldies, Vīneta Silkāne. Lūdzu. Es pavisam īsti gribēju atbildēt uz šo te jautājumu, Edītas Kalniņas jautājumu par to, vai vajadzētu iekļaut šajā vakcinācijas komandā arī sociālo zinātņu jomas speciālistus. Noteikti jā,
šīs te zināšanas ir ļoti, ļoti būtiskas. Un vēl vienreiz es gribētu atgriezties arī pie tā, ko teica Klaus Sedlnieks, ka tajā mūsu ziņojuma daļā ir arī tāda, mūsuprāt, brīnišķīga schēma par to, kādā veidā vajadzētu sadarboties valsts pārvaldē un pētniekiem. Un noteikti mēs esam gatavi iesaistīties arī ar savām zināšanām un ar savu pieredzi un ar saviem datiem, sniegt palīdzību, kādā veidā tad vislabāk uzrunāt cilvēkus, respektīvi, kas ir tie vēstījumi, kas varētu labāk strādāt, lai uzrunātu cilvēkus un iesaistītu, lai viņi vairāk iesaistās arī šeit, ir gatavi vakcinēties. Jā, paldies liels, Justīna Viķa. Jā, man arī ir viens jautājums. Skaidrs, ka zinātnieku brokastīm ir ierobežots laiks, un to droši vien arī šodien mazliet jutām. Vai ir kāda vieta, kur ar pētījumu rezultātiem mēs varēsim arī šī projekta ietvaros iepazīties ziņojumi? Varbūt varat parat Ali Stīfentāli, es varu lūgt atbildēt. Paldies. Paldies par jautājumu. Jā, varu vēlreiz atgādināt, ko teicu arī pašā sākumā. Viss galvenais resurs visai informācijai par projektu aktualitātēm, tā skaitā arī linki uz visiem video materiāliem, prezentācijām un arī uz visiem 11 projektu ziņojumiem ir projekta mājas lapa. Vēlreiz varu ielikt čatā adresi gadījumā, katrā gadījumā, ja kāds palaid garām no prezentācijas, un to es tūlīt arī ielikšu. Šobrīd tas ir tas galvenais kontaktpunkts, kur var atrast pilnīgi visu, kas ir pieejams par projektu. Paldies, Baiba Mārtinsone. Paldies par vārdu. Es gribēju kolēģi mazu piebildu teikt saistībā ar iepriekš izskanējušo, kā sociālās zinātnes var sniegt savu ieguldījumu. Patiesībā mums ir jau ļoti labs piemērs, kas tiek realizēts caur jauno izglītības standartu, caur skolu 2030, ka Latvijā beidzot sāk ienākt un nostiprināties izpratne par to, ka skolas mērķis ir ne tikai nodrošināt akadēmisku mācīšanos, sekmes un līmeņus un reitingus, kas tikai veicina toksisku stresu, sacensību un atvirumu no skolas, bet arī attīstīt jaunās paaudzes personību, attīstīt sociāli-emocionālās prasmes, spēju pārvaldīt savas emocijas, spēju pieņemt sakarīgus lēmumus, jo, ja cilvēku sociāli-emocionālās prasmes ir nepietiekami attīstītas, tad patiesībā sadzīviski varētu to teikt tā, ka intelekts sāk apkalpot emocijas. Tev vienkārši galvā ir troksnis, tavs emocijas tev pārņem un tavs intelekts sāk apkalpot visu šīs te nesakarīgās idejas. Un tas patiesībā ilgtermiņā, es domāju, šis ieguldījums, ka mēs esam jau iestrādājuši šo sociāli-emocionālās mācīšanās virzienu izglītībā, ka tam noteikti būtu jānes ilgtermiņa augļi. Tieši tāpat tas attiecas uz IT, tā kā uz informācijas tehnoloģijām, kā tur tās caurvīja kompetences, tās tiek mācītas, jo pat tiešām jauniešiem ir nepietiekama lietpratība, lai lietotu tehnoloģijas savai izaugsmei. Viņi ir prasmīgi lietotāji tādā sadzīves līmenī, bet ka tu var lietot šos rīkus savai personības izaugsmei, tā ir cita lieta. Tā kā es domāju, ka šī jaunais izglītības standarts mums ilgtermiņā varētu palīdzēt. Paldies! Jā, paldies liels. Vēl čatā jautājums atsūtīts tieši man personīgi, ne privāti, bet jautājums profesoram Krukam. Pēc kādiem kritērijiem tika vērtēts Saeimas darbs Covid laikā? Ko tādu Saeima ir vai nav pieņēmusi sakarā ar Covid? Tā bija formulēts jautājums respondentiem. Viens jautājums bija klasiskais izvērtēt uzticēšanos 10 baļu sistēmā. Tur ir uzskaitīts vairākas institūcijas. Un otrais līdzīgs jautājums, nelīdzīgs bija viņš kaut ko citu mēra, bet viņš bija formulēts tā vai pandēmijas laikā. Ir samazinājusies, palielinājusies paļaušanās uz valdību, uz Saeimu, ticība valstī vai uzlabojusies, palielinājusies. Tā, tas nebija par konkrētajiem lēmumiem šīs otrais gadījums, bet par
vispārējo uztveri, attieksmi pret institūciju. Jā, paldies. Tā nedaudz esmu apjūtas lielajā čata aktivitātē. Man šķiet, ka visi jautājumi ir atbildēti. Jā, vai varbūt vēl kādam kāds jautājums? Pēdējā iespēja uzdot un uzzināt sev interesējošos tēmas un jautājumus un atbildes. Jā, izskatās, ka jautājumi vairāk nav. Varbūt paši profesori vai pētnieki vēlas vēl teikt kādus vārdus. Izskatās, ka arī nē. Labi, tad mēs varam teikt, ka vismaz liekas, ka ir viss noritējis raiti. Paldies visiem, paldies pētniekiem, paldies profesoriem, paldies arī pārstāvjiem un visiem, kas uzdeva jautājumus, visiem, kas skatījās gan šeit Zoom platformā, gan arī Facebookā. Es ik pa brīdim uzmetu aci, Facebookā bija aptuveni 40 skatītāji, tādēļ apmēram 200 skatījumu mums būs savākt. Es domāju, ka šis tiešām noderēs arī tālāk, jo dzīve ar COVID-19 tiešām ir sarežģījums. Jā, atkārtošos paldies visiem, kas piedalījās, kas šeit bija, un veiksmīgu dienu, un cerams, ka visi...